Zinu, kur es nomiršanu esmu redzējis. Arī strādājot, vienā brīdī daudziem bija tad, kad ir tas 4. kurs, un tad sākās tas, ka viņi uzzina, dzirdēju. Līga laikam būs Nacionālā teātra štātā. Tas būs paņemts Valmierā, un tu tikai dzirdi, kā kāds ir paņemts, un tu saproti, ka es neesmu paņemts. Tu jau skaties tur čili pīcis sludinājumus. Bet tas jau, man liekas, arī normāli nomirst. Es domāju, man liekas, nomirst vairākas reizes. Pat aktieri saka, ka viņi spēlējot, viņš tikai pagāja, esi nomiri vienā vietā. Tāpēc, ka tu pazūdi. Man liekas, tā nomiršana jau ir tā atzimšana, un tas, kas nomirs un nevairs neatzimst, tad ir grūti. Lielākoties, man liekas, nomirt vai vairākas reizes. Esmu nomirs, man liekas, ģenerāli mēģinājumos pie pirmā skatītāja, man liekas, katru reizi, jo man liekas, ka šī brīdī tad viss, es saprotu, ka šie visi 300, 400, 500 cilvēki, ja tā ir lielā zāle, viņi savu laiku ir veltījuši tieši tev. Esiet sveicināti pirmajā 2026. gada koju epizodē. Pirms ķeros klāt šīs dienas viesim, mazliet par reklāmu, par izrādi. Tātad tuvojās man pirmizrāde evolūcija, stand-up izrāde. Gribēju pateikt, ka Rīgā pirmās 2 izrādes ir izpārdotas, tāpēc mēs ielikām klāt papildu izrādi 24. janvārī 16:00. Un arī Liepājā, ja jūs Liepājā redzat, ir izpārdota izrāde Viktorijā, mēs ielikām arī Liepājā vēlo papildu izrādi, kur sāksies 21:30. Tā kā tās aktualitātes un par visām citām pilsētām un pieejamām izrādēm ejiet biļešparadīze.lv vai arī uz Slīpsvītra Kugra un meklējiet visu informāciju, kur jums tuvākā pilsēta, kur es viesošos. Starp citu, Valmierā mēs ielikām jau 3. papildu izrādi. Tā kā visi varēs redzēt, kas gribēs, un cerams, ka būs forši. Ejam uz stand-upu. Tā, tagad sāksim. Šis arī bija viss. Cik bija? 30 sekundes. Tiešām bija, jā. Aprakstā vienkārši mēs ieliksim visus links, ja jūs interesē biļetes. Čau, Elmār. Elmārs Senkovs, es domāju, kā režisors un pasniedzējs. Var tā teikt, jā. Nekas cits nav. Es nezinu. Tēvs, ok. Starp citu, tā, man liekas, ir lieta, kas mūs saist, jo, man liekas, tātad tev bērns mācās tur, kur man mamma strādā. Tā varētu būt. Āgenskalna sākuma skola? Jā. Mana mamma ir mācība pārzina. Oho, jā. Skaidrs. Kurā klasē tev kāds no bērniem mācās? Tātad 6. klase un tagad meita 6. klasē. Bet darīšana ar tavu mammu nav bijusi. Paldies. Nē, es domāju, tas ir labi, jā. Nē, es domāju, man mamma pašiem mazākiem vācu valodu nemāca, bet viņi vēl joprojām arī māca vācu valodu. Bet gan jau, ka tad nav sanācis kā Ivu Kugrānu, diez vai ne? Nē, laikam nāc. Nē. Ok, bet viņi jau tur dalās grupiņām, bet vispār, jā, viņi kaut kā man ieminēja, kad mēs kaut kur es biju pie viņas, tu kaut kur tur parādījies televizorā, viņi teica, viņa meita iet mūsu skolā. Jā, viņi ir mācīja pārzina. Bet tā, pieslēgsimies tātad. Elmārs ir pirmais cilvēks, kurš atsūtīja 9 tēmas. Es nezinu, vai mēs izrunāsim visas, kā jau parasti, tātad mēs vienkārši runājam tikai tās tēmas, kuras ir atsūtītas. Kad katru tēmu iesākšu, es tev pajautāšu, kā tu to biji domājis, kāpēc tu tieši šobrīd atsūtīji to tēmu, bet sākumā es nolasu visas tēmas, kas ir atsūtītas. Tātad, tu atsūtīji tēmu audzināšana, kāzas, mēģinājums, piedzimšana, laika trūkums, laika menedžments, tā ir viena tēma, teātris, vienādības zīme, seks, šo mēs liksim virsrakstā, un ģenialitāte. Un pēdējais bija priekā, es pieļauju, ka tā nav tēma, ka tas ir tāds vienkārši. Nē, tā ir tēma. Tā ir tēma? Jā. Ok, labi, tā ir tieši, tad ir 9 tēmas. Tad to mēs visticamāk noslēgsim, bet es domāju, ar ko lai sāk, un labi, sāksim tad tā ar piedzimšanu, jo man liekas, ka jaunais gads ir tas, kur visi piedzimst no jauna, vismaz savā galvā uz mēnesi. Kā tu domāji šo tēmu piedzimšanu? Jā, vispār, pirmkārt, paldies, ka tu uzaicināji, un tas uzdevums vispār nebija vienkārši, bet tad vienā brīdī es rakstīju, par kas man šobrīd ir aktuāli, vai vienkārši man domas pieķerās. Un piedzimšana man ir saistīta ar to, man šobrīd es strādāju pie izrādes, monoizrādes, vispār tas nav tipiski man, es vispār pie monoizrādes nesmu taisījis, un Valmieras teātrī ar savu jau principā studentu, kurš jau ir absolvējis akadēmiju, un tur ir tēma piedzimšana, un tēma piedzimšana, kad mēs piedzimstam par tiem, kas mēs esam. Attiecīgi, kad piedzimst ārsts, kad var viņu nosaukt par ārstu, kad piedzimst aktieris. Viņš šajā gadījumā runā par to, kad piedzimst aktieris. Vai piemēram, kad piedzimst futbolists, un kad tu tev pateikt, ir piedzimst mums labs futbolists vai basketbolists. Kad piedzimst stand-up komiķis? Kurā brīdī tu piedzimsti par stand-up komiķi? Tātad, par to piedzimst, starp citu, par basketbolistu, futbolistu man tieši nesen, es to beigās neuzrakstīju kā joku, bet daži vecāki ļoti ātri domā, ka viņu bērni par kaut ko piedzimst. Jo es tur reiz tādu mūzikas skolu savam dēlam
Un tad tur sanāk, ka viena grupiņa beidz, tad tur ir visi tie bērni, vecāki, un tie mazākie, tad tur vecāki runājās, un es apmēram dzirdēju tādu frāzi, tur runa iet par tā kā pusotgadīgu bērnu, kur saka tā kā, viņš būs jāsūt basketbolā, viņš tagad aizvakar meta bumbu pret sienu. Viņš diezgan stipri meta, un es tā domāju, labāk zvaniet jau NBA skautiem, nofilmēt, aizsūtiet koledžām, es domāju, jo daži, man liekas, baigi ātri domā, ka piedzims, bet es par šo stand-up komiķis nav tāda viegla atbilde, ka tu stabili vari ar to dzīvot, strādāt un pelnīt naudu, ka tā ir tava pamatprofesija, jo es savu kā stand-up komiķu piedzimšanu uzskatīju, jo pašā sākumā, es tur maksāju, lai es varu uzstāties. Tad lēnām es varēju kaut ko bišķi piepelnīt, bet bija paralēli citi darbi. Tāpēc es uzskatīju, ka tas ir tāds hobijs, par kuru tev dažkārt samaksā. Man tā riktīgā piedzimšana, kad es apzinājos to, ka varbūt ar šito var iet visā, tad es aizgāju prom no iepriekšējā darba un iegāju tā kā all in. Un tad es tam daudz nopietnāk arī pievērsos tai rakstīšanas daļai. Un es uzskatu, ka es piemēram tādu piedzimu kā stand-up komiķis. Jā, bet tev pēc kāds stand-up kaut kāds, droši vien tu arī jūties, wow, es laikam esmu stand-up, kā publika ir smējusies, viss ir forši, ir sajūta laba. Un tev nav tā sajūta, es esmu stand-up. Jā. Zinu, kad man tāda bija vienreiz ļoti konkrēti, tā bija kaut kāda, es aizmirsu, kura man solo izrāda, un tā bija viena, kur es īstenībā pārsvarā cenšos neņemt tāds pārāk graznas un lielas vietas, bet to vienu Rīgā es biju paņēmis VF kultūras pili, un es uzstājos, ir tā pirmizrāde, un ir pilns tas VF kultūras pils, un es tā kā uz skatuves noķēru to brīdi, kad es skatos, ir tā salīdzinoši grazna ēka, ir balkons pilns, ir pilns tas parters, un es atcerējos visādus daudzus, ko es esmu redzējis, kā stand-up komiķi tur Netflixā uzstājās, un tad es tur uztaisīju to mental picture, man tāds, es burtiski esmu tajā Netflixā, ko es esmu skatījies, un tad varbūt tur kaut kur mazliet man bija tā sajūta. Jā, tāpēc man arī šī tēma uztrauc, es domāju, mēs... Nevis uztrauc, es vienkārši par to aizdomājos, kad es, piemēram, varu teikt, es esmu režisors, jo man bieži vien arī ir tāds sajūta, ka es daudz bieži vien aktieriem saku, man liekas, esmu diletants, jo es esmu ilgi mānījis, ka esmu režisors. Okay. Es, principā, ļoti profesionāli mānījos, un varbūt es neesmu režisors, jo kur ir tas mirklis, kad var teikt, vecīt, tu esi labs režisors. Protams, daudziem tas atskaits mums ir tur saņem balvu, vai tev pedagogs pasaka, mums ir piedzimis jauns režisors, kas man starp citu arī bija. Bet tas bija diezgan ātri, ne? Man liekas. Man liekas, es pats, ja par manu piedzimšanu runāt, es atceros to gadījumu, kad es uztaisīju Valmieras teātrī Raudupieti, bija tāda izrāde. Es redzēju ļoti sen. Un tad es atceros, bija bankets, un tad Māri Ķimela tāda. Es gribu pacelt glāzi. Un tas tiešām bija ļoti aizkustinoši tajā brīdī, kad mums ir piedzimis jauns režisors. Un tajā brīdī es to tik spilgti atceros, un tas bija un tas piedzimis. Jā, man liekas, ka tik viņai neteica piedzimis. Un tas man īstenībā ļoti palīdz. Un iedomājies, ja tev pedagogs pasaka, man liekas, tas ir, ka tu esi tā kā iesvētīts. Jā. Tā kā mēs esam iesvētīti. Bruņinieka kārtā, jā. Bet vienalga tāpat ir katra reize ir sajūta, ka tu esi diletants, bet es domāju, tas ir visiem, droši vien, kas nodarbojas jebkādu profesiju. Bet, zin, ka izņemot ārsti, es ceru, ka tā nedomā. Es domāju, ka ārstis... labi, es arī gribētu teikt, ka viņi tā nedomā. Bet, tur man liekas, ka režisors un stand-up komiķis ir mazliet līdzīgi, kur, piemēram, mēs atšķiramies no, teiksim, mūziķiem. Jo tas, ko tu skaties ar mūziķis, jo man laikam ir tāda sajūta, ka katru reizi, kad man ir jāsāk no jauna, es esmu diletants. Jo man nekā nav. Jo ar stand-up ir tā, tu norunā tūri, tu viņu nofilmē, tu viņu ieliec iekšā, nezinu, manā gadījumā pēdējā bija GO3, viņi ir pieejami, tas nozīmē, ka visu to materiālu, tu viņu saburzi, izmet, tu viņu vairs nevar runāt dzīvējā, tu nevar braukāt, un tad ir jāsāk atkal no nulles rakstīt. Mūziķiem, man liekas, dažreiz ir tā priekšrocība, ka es tagad nevaru uztaisīt jaunu albumu, bet es varētu iepriekšējā albumu uztaisīt akustisko tūri, kā mēdz notiek. Un režisoriem, man liekas, ir līdzīgi kā stand-up komiķi. Tu uztaisi izrādi, vienalga, cik viņa ir laba. Nākamā izrāde atkal ir, tā kā nekas. Tu vari arī totāli arī izgāzties. Es atzīšu, man arī bija tāds sajūta bieži vien, ka, es šo izrādi neuztaisīju, bet prieks, ka cilvēkiem varbūt arī patīk, bet pats neesmu gandarīts, bet tāda totāla izgāšanās, ka es nespēju iziet paklanīties. Nav bijis? Nav bijis. Varbūt arī es apmānu sevi. Zin kā, varbūt mēs sev mānam un liekas, kā jau kaut kas tur ir darīts. Zin kā, man liekas, ka vēl tas, kas dažreiz apmāna, piemēram, teātrī, ir tas, ka cilvēki bieži
es esmu novērojis, ka beidzās izrāde, tāpēc visi tā super aplaudē, un pēc tam viņi tā kā, man šitā nepatika vai ieraksta tredi, bet tā kā visi aplaudē pēc izrādes. Un tad, zin kā, tev ir, man liekas, viņi aplaudē, te jau kaut kas tur sanāca, jā. Bet varbūt izgāšanās ir tad, ja visa publika iziet ārā. Bet labi, pat ne visa. Pat, man liekas, ne visa. Pietiek ar pusi. Es domāju, skaties, iedomājies, tev ir pirmizrāde, nacionālā pirmizrāde. Jā, kas ir Nacionālā teātra lielajā zālē, cik tur ir 800 cilvēki? Jā, vidēji. Un ja tu pirmizrādē, es domāju, redzētu, ka pēc pirmā cēliena, tu redzētu, ka 50 cilvēki, man liekas, tas jau būtu, man liekas, ka tas sajūta, kad ir baigs likt. Tā, man laikam, ir bijis. Kad 50 iziet? Tajā Ričards? Ričards nekā personīgi iespējams, bet tas bija pirmizrādē, pēc tam tiks tās neatkārtos. Skaidrs, ka publika ir dažādi, un publika varbūt nebija gaidījusi to, ko viņi gribēja saņemt, un tā tālāk, un tur dažādi iemesli var būt. Ja, bet citiem atkal ļoti patīk tā izrāde. Jā, tāpēc es saku, man liekas, tas viss ir par auditoriju, ko tu uzrunā, un, protams, kur tu savu mākslu rādi, tas arī konteksts ir baigs svarīgs, un, protams, zelta zālē rādīt izrādi, zelta zāle, kāpēc zelts. Jā, cilvēki ir pieraduši pie skaistas izrādes, un ja neglīt izrādi, tad viņiem nepatīk, viņi ir vīlušies. Protams, viņi ir naudu samaksājuši. Jā. Bet man tā vispār liekas problēma, jo es par nevienu citu teātra zāli, par nevienu pasaulē neesmu tik daudz dzirdējis, kad ir kaut kāda iznākusi izrāde, un kad ir cilvēks, ka viņam par to prasa, un tas pirmais ir tā, šī izrāde tā nedara Nacionālā teātra liela, un tad ir tas, te ir dibināta valsts, te ir notikušas, tā ir skroderdienas spēlē. Taču skroderdienas spēlē, tieši tā, ar tiem ļoti grūti tikt galā, īpaši, tas uzslāņojums laika ir nenormāli liels. Es atceros, tā runāja par to tavu izrādi, Ričard, kas tiem, kam ne, un tad otra, bet tur bija kaut kā vairākums par to runāja, bija... Regnārs Vaivers uztaisīja nacionālu. Jā, tas arī bija skandāls. Laimslāts, suņu ciemu laimslāts. Jā, tur bija rīktīgi. Tur vispār bija, ka tur ir piesmieta visa ēka. Tur viss ir iespējamais, ko varēja piesmiet, mēs piesmējām. Jā. Aktierus, visa tas bija diezgan crazy. Bet man liekas, viņam vienalga, ne? Es domāju, ka viņš ir pietiekami drosmīgs cilvēks un nerviem, viņam viss Nē, es domāju, ka viņš jau arī apzinājās, viņš jau nav arī, viņš saprata, ko viņš dara. Jā. Bet, ko es gribēju teikt ar šiem, kad cilvēki, man liekas, uz Nacionālo teātri var aiziet uz Ričardu cilvēki, kas, vienkārši es eju uz Nacionālo teātri, un tad pēkšņi man ir šitais nevis tur, jo lielajā zālē ir kaut kāda pierastas lietas, ko redzēt. Man ir tā, ka es šitajā tūrē nepaņēmu, man nav īsti neviens tā kā kultūras nams, bet es viesās iepriekšējos tūrēs, man bija pārsvarā kultūras nams. Es šogad izdomāju meklēt tieši vietas, kas ir ne kultūras nami, un tāds izrādās Latvijā ir diezgan daudz un forši. Bet tad, kad tev ir kultūras namos izrāde, tev vienmēr uz stand-up būs cilvēki, kuri pēc tam aizbrauks uz Lielvārdu, un tur vienkārši būs tantes, kas iet uz to, kas notiek Lielvārdas kultūras namā. Viņas pastāsta, uz sestdienu ir tas, mēs pērkam biļetes, un arī ir bijis tā, ka nesaprot, un ir izgājuši laukā, un tas ir viss forši. Bet daudz foršāk ir, kad par piedzimšanu runāt, kad kādreiz tu redzi, kā piedzimst stand-up skatītājs. Kad ir tā tante, kas sākumā atnāk, un viņi saprot, pagaid, te nav, tur tikai viens čeks runā, un viņi sākumā ir apjukusi, un tad ir pēkšņi kaut kāds viens joks, kas viņu aizķer, viņi sāk smieties, un viss, viņi piedzim kā stand-up skatītājs. Jā, starp citu skatītājs var arī piedzimt kā skatītājs, tas ir interesanti. Jā. Tas man bija nākamais jautājums, tu atceries, kā tu piedzim, kā varbūt tās, labi, tu tagad vairs neesi teātris skatītājs, tā. Tu atceries, kā tu piedzim par teātris skatītāju? Jā, laikam... Jaunais Rīgas teātris. Daudz, man liekas, mūsu paudzes cilvēki piedzimuši tur. Jā, bet man pirmais bija, es atceros, tā izrāde bija Alvim Hermanim Ledus. Un absolūti, man liekas, ja viņš šodien rādītu, viņa joprojām liktos super progresīva un aktuāla izrāde. Un es atceros Sandra Zvīgula, Sandra Kļaviņa šobrīd, viņa tad bija Sandra Zvīgula. Viņa spēlēja, un es nezinu, man liekas, no tās izrādes neko nesapratu īsti, par ko viņa bija kā, bet man liekas, tas viss ir tik kaut kāds cits teātris, un Sandra skatās man acīs. Viņa tieši man skatās. Un pēc tam izrādās, ka kādā izrādē tu apspēlēji Valters Sīls, un viņam bija tieši tāpat sajūta ar tieši to pašu izrādi, ka Sandra skatījās tieši viņam acīs, un viņa spēlēja tieši viņam. Sandrai ir lielas acis. Jā, sveiciens Sandrai. Viņai ir tādas, es saprotu, kā tev varētu likties, kad Sandra skatās tieši tev pilnā zālē. Jā. Es pilnīgi jūtos, es domāju, es iešu otrais uz to izrādi noteikti. Pagāja 10 gadi, un es aizgāju, un to nevajadzēja darīt.
Iet otrais, jā? Jā, nevajag iet laikam. Nu, pēc ilga laika, jo es biju cits cilvēks, un es skatījos, kas man tur varēja, kā es varēju piedzimt šajā izrādē. Nē, bet man liekas, tas ir normāli. Es uzskatu, ka es kā teātris skatītājs, es par šo piedzimšanu domāju, es pieļauju, ka tas būs par teātri. Es esmu 3 reizes piedzimis kā teātris skatītājs. Pirmo reizi, kā es piedzimu kā bērns, kuram beidzās tas, ka, vēl, kad man vecāks teātri izrādās forši, tas man bija tas leģendārais, es neatceros, cik man bija maz, kurš gads varētu būt Šveiks pirmais, ar prāta vētru un visu to, es nezinu, kāds 98, 99 gads, kaut 7, 8 gadi, bet tur es atceros, kā viņš bija smieklīgs, viņš bija, es tur daudz ko nezināju, bet atceros, man pēc tam, paldies vecākiem, nopirku to kaseti, un es mājās, kam patīk ostīt līmi, man likās rēcīgi ostīt līmi, pēc tam es uzzināju, viņš kad dolvijās, sākumā. Tad otro reizi es piedzimu kā teātris skatītājs, kurš skatās tādu nopietnu teātru apzināti arī IRT. Es netīšām ar tādu savu čomu, kuram random bija biļetes, un viņam mamma netika. IRT bija tāda izrāda viencīņa, es aizgāju uz to izrādi. Un es arī baigi daudz ko no tās izrādes neatceros, bet atceros, kad man likās, man tur sirdi rauja laukā, ka tā var būt. Un tad es sākot strādāt teātros, es piedzimu no jauna, kad es uzzināju, ka eksistē Dirty Deals, Ģertrūdes ielas teātris, kad, ir arī tādi mazliet fuck you teātri. Tur to es varētu saukt undergrounds. Undergrounds, jo man sanāca, es tur tajā, Dirty Dealā strādājot, man vispār nelikā, es pirmo reizi, kad es palīdzēju Laurim Johansonam gaismot, es gaismoju to Mārtas Lācis medības, kur viņam bija ar tām lēļu galvām, kas ir nomedīts pie sienas. Jā, Mārtas Lācis bija režisors, bet aizmirst. Tā viņš saucās medības. Man liekas medības, un tad man tāds, paga, ko? Šitā mēs darām, tā kā nice, un tur vēl šolis taisīja, kaut kas tur, jā. Bet es gribēju paprasīt par aktieriem un piedzimšanu, tad tā izrāda tev būs par to. Es esmu arī, nevis strādājis ar studentiem, bet es esmu gaismojot redzējis, kā studenti strādā. Man liekas, ka ir smieklīgi, ka visiem studentiem sākumā liekas, ka viņi piedzimst kā aktieri, tad, kad viņi tiek aktieros. Jā, ir, vai ne? Jā, tā ir. Man liekas, mēs to arī mazliet monologā arī apspēlējam, jo tad, ja iztur to konkursu vaiprātīgo, un tad pirmais pusgads ir tāds visiem, mēs esam aktieri. Protams, bet tā, ka viņš sāk saskarties ar realitāti, tad, ka viņiem ir jāvārtās, jāspēlē dzīvnieku etīdes un vēl viss kaut kas, viņi to pagaid, tā mēs darām, ja? Tā mēs to pagaid, kad mēs sāksim spēlēt, kad mums lomas, pagaid, kad mums tās lomas dos, pagaid, Hamlets, pagaid, stop, un viņš nesaprot, viņi 3 gadus marinē, viņam tās Hamlets tā arī nenāk. Un varbūt tas arī 13 gadus. Un varbūt arī, un arī visu mūžu viņš neatnāk. Ja? Un tad, man liekas, viņi sāk saprast, jo viņiem liekas, ka viņi uzreiz pienākās. Normāli, kāpēc viņš domātu, ja viņš iestājas teātris skolās, ka viņš tur spēlē skaistu teātri. Un tad īpaši tajās pirmajos gados, kad viņiem ir tās trakās etītes, visāds, godīgs god maigi izkodas diezgan dīvains, un viņi pat neaicina savus vecākus. Piemēram, kā mēs gribam uzaicināt vecākus, viņi apstāst, ko viņi dara. Viņi neaicina, jo viņiem ir bail, jo vecāki ir izstāvušies, ka viņi tajos 19. gadsimta kostīmos spēlē, ko. Viņi tur dara kaut kādu absolūti. Tur mēs taisam etītes par to, kas notiek ballītē, attiecīgi tusiņš, un aiz tusiņa ir durvis, viņam jāiznāk ārā, un protams, tur ir viss iespējamais viņa pieredze, kas nāk ārā, un tas mums daudz interesantāk liekas. Un, protams, tas ir pilnīgs trešs un vājprāts. Jā, jo man liekas, viņiem ir bail tos vecākus aicināt, jo es pieļauju, ka daudziem ir tie vecāki, kas teica, nē, teātrī, īstu profesiju, un tad viņi atnāks tā, es taču teicu, ko tu dari? Tas ir, ko jūs tur darat, tas ir ārprāts. Es domāju, tāpēc, ka katram ir tā cita izpratne par teātri un arī piedzimšanu. Kad vecāki domā, man piedzimst par teātri, viņš piedzimst beidzot par aktieri. Jo, manuprāt, daudz vecāki domā, ka viņš ir uz lielās nacionālā teātras skatuves, tad viņš ir piedzimst par aktieri. Jā, tā ir. Ar stand-up man arī bija kaut kā līdzīgi, ka ne maniem vecākiem, bet man tur tādi, kas daudz ko pieņēma, viņi uzreiz kaut kā atbalstīja, bet arī nāca, ka man bija izrāds bāros, bet citi radinieki, ka viņiem, man tagad izrāds saucās Evolūcija, un mēs tur taisam tādu audio tekstu, kas man, es īsumā atbildēšu, kad man laikam liekas, kad es piedzīvu kā komiķis, man tur to tekstu palīdz Igors mazliet, ko mēs palaidīsim tur pirms izrādes kā audio, tā smieklīgi apstīties, kā Kugrāns līdz šitam nonāca. Un man Igors prasīja, kad tev, Rudolf, likās, kad pa īstam tu esi kaut ko sasniedzis tajā komēdijā, un es pateicu, ka man pirmo reizi notika izrāde vietā, kur ir gardrobe.
kur cilvēki varēja atstāt jakas, un nevis jāsēž, man tā bija tāda. Viņi varēja novilkt jakas un justies komfortabli, nevis sēdēt jakā vai likt pāri rokai, jo tas uzreiz tā zolīdāk izskatījās, un man, es laikam tad piedzim. Zirgu pastā man tā izrāda bija. Forši. Jā. Bet kāpēc es novēroju to aktieru, kad aktieriem ir tas pirmais, ka viņiem liekas, jo man bija tā, tagad es sāku strādāt zirgu pastā, es pirmais strādāju ar 4. kursu, palīdzēju tur gruzdovam ar roku gaismot, un viņi tur lielākā daļa bija vecāki par mani, un jau tādi pieauguši, tāpatās, protams, jauni, bet jau tā kā 4 gadus viņi tur gājuši. Tad, kad viņi beidza, tad no teātra skatuves uz zirgu pastu pārcēlās, ežvērtiņas kursus, tur kronis, tie visi, un viņi jau tad arī, jau 3. kurs, un tā, ka viņiem sākās pēdējais gads, kad es biju pieredzis, tad ienāca tas viss Niklāva kurbi, un viņi viņi pirmo mēnesi, viņi ienāca, tā kā man bija, kas te tur viss tur es te repoju, es spēlēju ģitāru, es māku darīt, man vienkārši bija crazy, jo tur arī tas bija jau tāds, ka viņi bišķi jaunāk kāds par mani, vai manā vecumā, un tu sados, tāda zirgu pasta, tāda mierīga pastāvēšana, viņi vienkārši beidzās, pēkšņi ienāca viņi, bet viņi arī mainījās. Jo šeit jāpaskaidro, kas ir zirgu pasts. Jā, zirgu pastā ir vieta, kur mācās jaunie aktieri un režisori. Jā, tā ir tāda. Bet, man šajā podkāstā šī ir 10. epizode, un tu esi laikam 4. teātra cilvēks. Jā. 5. teātra cilvēks. No 10. Un turklāt, tur jau varbūt visi jau zina, kas ir zirgpasts. Jo starp tiem neteātra cilvēkiem, piemēram, bija arī Edgars Šubrovskis, kas, ir kind of tur, tā kā arī, man liekas, mēs pat pieminējām zirgpastu vai kaut kas tāds. Bet kā tad tālāk ir aktierim? Tad viņš kaut kad nomirst, noteikti, vai nekad vecāks neaicina zetītēm. Droši vien, jā. Un kas ir tas, jo pēc es domāju, ka viņš mirst vairākas reizes. Vairākas reizes, jā. Jo, zinu, kur es nomiršanu esmu redzējis, arī strādājot, tad tā nomiršana vienā brīdī daudziem bija tad, kad ir tas 4. kurs, un tad sākās tas, ka viņi uzzina, dzirdēju, Līga laikam būs Nacionālā teātra štātā. Tas būs paņemts Valmierā, un tu tikai dzirdi, kā kāds ir paņemts, un tu saproti, ka, es neesmu paņemts. Tu jau skaties tur čilī pīcis sludinājumus, meklē oficiāli. Un tad tu saņem diplomu, un tu jau, it kā ir diploms, bet tas nomirsi, un tev nav neviens piedāvājums. Jā. Bet tas jau, man liekas, arī normāli nomirst. Es domāju, man liekas, nomirst vairākas reizes. Pat aktieri saka, ka viņi spēlējot, viņš tikai pagāja, esi nomiri vienā vietā. Tāpēc, ka tu pazūdi. Man liekas, tā nomiršana jau ir tā atzimšana. Un tas, kas nomirs un nevairs neatzimst, tad ir grūti. Lielākoties, man liekas, nomirt vai vairākas reizes. Esmu nomirs, man liekas, ģenerāli mēģinājumos pie pirmā skatītāja, man liekas, katru reizi. Jo man liekas, ka šī brīdī tad viss, es saprotu, ka šie visi 300, 400, 500 cilvēki, ja tā ir lielā zāle, viņi savu laiku ir veltījuši tieši tev. Tieši tev. Ko tu esi sastrādājis 2 mēnešos? Hei, vecīt, mēs nopirkuši biļetes. Nē, ģenerāli mēģinājumos nevienmēr, bet lielāk. Bet, tāpat tās tur pār. Jā, bet iedomājies, cik dārgs laiks ir 3 stundas tu sēdi. Un tu saproti, tas ir slikti. Viņi visi tagad domā, kāpēc pie vēlna mēs šeit sēžam. Un tu nomirsti kā režisors un domā, vai varbūt man nevajag to darīt. Varbūt man ir jādomā par citu profesiju. Jā, es vienkārši domāju, kāpēc es negribētu būt režisors, jo, ja es daru tā kā stand-up, man tur ir iesaistīts, cilvēks, kas saliek gaismas, producenti un tā. Un, ja man kāda izrāda nesanāks, tad, stulbi man ir vēl laiks viņu uzlabot, jo es tā kā pats pēc tam turpināšu viņu braukāt, es jau viņu varu uzlabot, ja kaut kāda pirmizrāda neveiksmīgāk, kas tā mēdz būt, un tā arī, parasti tā izrāda pa īstam attīstās, bet par ko es domāju, kā man kā režisoram būtu bailīgi, tu tā kā esi, ja tā ir lielās zāles, tur ir kaut kādi vēl 15 aktieri, par kuru 2 mēnešiem dzīves tu esi atbildīgs, tā. Jā, vēl par to ir jādomā. Droši vien atbildība, jo tu jau vari arī uztaisīt diezgan slikti, un ja viņam pirmā izrāde, un tu esi, tas vispār tā ir vēl viena sapīga tēma. Vai par to ir? Nē, es neesmu domājis, varbūt gan jau kāds atsauksies, varbūt, un gan jau kādreiz kādā intervijā pateiks, Elmārs ir sabojājis. Elmārs man nogalināja. Viņš man nogalināja, un es vairs nekad nevarēju atzimt. Es ceru, ka tāda nebūs, protams. Es domāju, ka nē. Bet, ja būs, te jau redzēs. Bet varbūt kāds pateiks, ka Elmārs man piedzemdē. Bet tā noteikti arī ir, es tā domāju. Es ceru. Katrs režisors jau kādu ir piedzemdējis. Nē, noteikti. Protams, ka tu kaut kādu sitienu, ne sitienu, bet kaut kādu tādu, tu rādi visu, lai tās dzemdības būtu tādas labvēlīgas. Un, protams, mēs kā režisori domājam tātad, lai viss būtu ok. Tad, zin kā, pirmsdzemdību kursiņi. Jā. Un par to mēs arī runāsim. Mēģinājums piedzimt, tur ir tā tēma mēģinājumi. Mēģinājumi, jā. Un dzemdības arī var būt dažādas. Jā,
Protams, ja mēs tā kā runājam, tiešām to var salīdzināt, ja ir izmantots tas vārds dzemdības par fiziskām cilvēku dzemdībām. Viena stāsta, ka, mēs atbraucām slimnīcu 45 minūtes un mums ir bērns. Cita 72 stundas mēs tur bijām. Mēs tur paspējām vēl aizbraukt, nostrādāt savu naktsmājiņu, atbraukt atpakaļ. Mēs, idejas, ka jā, tā arī var būt. Aiziem uz nākamo, tā kā pa piedzimšanu. Kad ir jāskatās, ap citu, tas, kad tev ir izrāde? Tā izrāde ir, tas nav Valmieras teātrī, 30. janvārī. Pirmizrāde, jā? Jā, pirmizrāde, jā. Un kā viņi sauksies? Sākums. Ok. Zini, kā man saucās man iepriekšējā stand-up solo tūra, man bija turpinājums. Tā kā mums kaut kas tur. Man tas toreiz bija tieši saistībā ar to, ka man bija, es to vienā podkāstā teicu, bet man sanāca tā īsā laika periodā, man piedzima bērns, un viena radiniece nomira, un tad tā visa tā, man kaut kā, lai gan, tie tāpēc bija joki, bet es cenšos kaut kā atrast to visu. Sākums, turpinājums. Ir izrāde ar nosaukumu beigas. Gan jau, kad ir tā. Man bija izrāde Gals. Pareizi, Nacionālā teātrī, jā. Principā es ar šiem jēdzieniem tikai spēlēju. Sākums, turpinājums. Es par turpinājums labi tēma arī, jā. Turpinājums, jā. Jā, man vienīgais daudz teica, ka tu paņēmi izrādi, bet labi, tas ir normāli, kad atkārtojos. Bet tā bija ļoti tāda smalka, intelektuāla cilvēka daļa, kas man teica, jā, bet Soleckam jau filmu turpinājums. Viņam es tāds, tagad tiešām. Beidziet, jā. Šitais, tas ir tā kā vārds, ko, jā. Labi, zini kā, mēs varētu paturpināt par manu aktuālu tēmu šobrīd. Ģenialitāte. Par manu aktuālu tēmu šobrīd ģenialitāte. Nē, bet par mēģinājumiem. Jā, tad ejam, kāpēc tāpēc, ka tev šobrīd ir aktīvs mēģinājuma process. Tāpēc, ka es visu jau cik gadus mēģinu. Tad es gribu uzdot šo jautājumu režisoriem. Es īstenībā par to esmu daudz domājis. Jums īstenībā, jums lielākā daļa atšķirībā no aktieriem ir mēģinājumi. Tagad sanāk, jūs mēģināt, tad jūs vienreiz ģenerāli un pirmizrādi un varbūt vēl kādu izrādi noskatāties, bet tad aktieri tālāk, un viņi jau vairāk izdzīvo to izrādes dzīvi. Jums sanāk atkal ir uzreiz nākamais mēģinājums. Mēģinājums, jā. Man tas vārds vispār, iedomājies latviešu valodā, tu mēģini. Tevi mēģina. Jā, mēs laiku mēģinām. Nevis treniņš, piemēram. Jā, nevis treniņš vai kaut kādā veidā, bet un es arī bieži vien atgādinu no aktieriem, bet ko jūs uztraucieties? Mēs tikai mēģinām. Mums jau, mēs izmēģinām. Ģenerāli mēģinām. Ģenerāli, jā, un tad ir ģenerāli mēģinājums. Tas tāds svarīgs mēģinājums, ja? Lai kaut kas sanāktu. Jo mēģina, lai kaut kas sanāktu. Un tiecīgi tam vārdam. Un tāpēc man liekas, ka viss mans darbs ir, ka es kaut ko mēģinu, vai man sanāks. Un reizēm sanāk labāk, to sliktāk. Bet, protams, bieži vien liekas, kāpēc izrādi nevar uztaisīt divās nedēļās. Mums ir 2 mēneši, vienmēr 2 līdz 3 mēneši. Reizēm ir varbūt mēnesis, tas tāds krīzes momentos. Un tad es vienmēr esmu domājis, kā mēs pavadām to mēģinājumu procesu. Tiecīgi, kas tas ir? Tātad sanāk kopa. Un viņiem ir priekšā teksts, un tagad viņi mēģinās saprast, kas tas ir par tekstu. Viņi mēģinās to nospēlēt. Un tad es domāju, kāpēc mēs nevaram vienkārši reiz iemācīties tekstu, iemācās no galvas un aiziet, maucam. Nē, mums vajag kaut ko runāt, mums vajag pārunāt, mums vajag kaut ko analizēt. Ja? Un reizēm tas mēģinājums ir pilnīgi bezjēdzīgi. Nesaistībā ar... Pat nesaistībā. Ja? Protams, katram vajag izstāstīt, kā viņam dzīvē gājis, bieži vien, kāds viņš zina, kaut kāds līdzīgs atgadījums izstāst, kas bieži vien varbūt nodara, kaut kādā ziņā. Bet bieži vien te liekas, tā pamēģinājumi, tagad aiziesim salāt pauzi. Viss tagad iet un paēd, padzer kafijas un atkal mēģina. Un kaut ko runā noteikti. Un atkal kaut ko runā, jā, un tā mēs mēģinām. Tā beidzās mēģinājums. Es saku, varbūt rīt mums būs vēl viens mēģinājums. Tāpēc kaut kā, varbūt tiksim vairāk uz priekšu. Tas ir process ļoti īpatnējs vispār. Es tev varu pastāstīt, to ir ļoti īpatnēji arī, man liekas, ja tu esi aktieris vai režisors, ja tu esi ilgāk, tu esi izgājis daudz visādiem dažādiem mēģinājumiem. Jo, es saprotu, ka izrādes var taisīt, nezinu, kur jūs tur etīžu veidā taisat, ir kāds, kur atnāk un kur visādi.
Bet, tā, man liekas, aktieris, kurš ir, nezinu, nospēlējis jau vairākus gadus, pie vairākiem, viņš ir visādiem mēģinājumiem izgājis. Mani pagājuši gadu paņēma Matīs Budovskis to izrādu Valmierā, un es čista nomiru. es vēl nepiedzimstu nomiru kā aktieris, jo mēs tur aizgājām, un es biju izlasījis to tekstu, bet tad ir pirmie mēģinājumi, viņš dod kaut kādus tos uzdevumus, un es atceros, es sēžu, ko? Es atceros, man bija ļoti grūti. Tur bija tāds uzdevums, Kroči, tagad jums jūs sēdēsiet priekšā mums pārējiem, kustināsiet tikai 2 pirkstus pa savu ķermeni, es to klausos jau, man tāds, ko? Un tikmēr stāstīsiet savus pārdomus par kaut kādu tur tēmu, kas mums bija tajā izrādē, bet nekas cits nevar kustināt, un jums jāstāsta tikai taisni. Un es vienkārši tajā, un man sākās augsts viens, tā, ko mēs darīsim. Un pēc tam tieši Igors arī teica, Rudolf, kad Matīs teica to uzdevumu, es skatījos uz tevi, un man bija tāds, viņš vispār nesaprot. Un es tiešām mēs gāju, runāju, ko es daru. Tā bija tāda... Bet tas ir interesanti, ka stāsts varbūt tas nav šis gadījums, bet vispār bieži vien mēs arī režisori simulējam mēģinājumu. Mēs it kā... Tu neesi izdomājis, ko darīt. Mēs mēģinām kaut ko, tāpēc, ka mums jāmēģina. Ja? Bieži man arī tā nācies, un tu vienkārši katru dienu mēģinājums, un kāds varētu būt rīt mēģinājums, un tu, protams, neesi tā īpaši sagatavojies, un tad tu mēģini kaut ko izdomāt, kāds būs šis mēģinājums. Un tie uzdevumi patiesībā, gan jau tam režisoram ir kaut kāds mērķis, un tu atver kaut kādu mazu, tagad šobrīd atver, man tad pastīties, kā cits režisors mēģina, jo mums gan arī nav iespēja Pastīties, jā. Jā, zin kā, es nezinu, varbūt nav saka, mēs neejam viens pie otras mēģinājumiem, jo pastīties, kā cits režisors mēģina. Bet klausies. Tas ir intīmi diezgan, tāpēc, ka tu mēģini, kas tu nesanāk. Bet klausies, varbūt tās to vajadzētu. Jo es tev par pastāstītu, kā notiek komēdijā. Mums ir mūsu mēģinājumi ir open mic. Mums ir jāiet uz atvērtiem mikrofoniem, kur ir, jo savādāk mēs, komēdija grūti. Tu vari izmēģināt tikai ar skatītāju. Jā, vai tur ir kaut kāda reakcija vai nē, un tad mēs tur pa fragmentu, mēs 2-3 reizes nedēļā aiz tiem open miciem, un tur iet citi komiķi. Un tad vienmēr ir, kā ir, un es domāju, ka varbūt režisoriem būtu līdzīgi. Ja tu pastāsti joku, un komēdijā termins viņš nobombīja, ka viņš neaiziet. Ja tu pastāsti joku, kurš pilnībā nobombīja, tas, ko tu dzirdi no backstage, ir pārējie komiķi. Tu stūmēji. Ja tu dzirdi, kad rēdz tikai komiķi, tev ir tāds, šito mēs metam laukā. Jo komiķi, kad smējās visi zāli komiķi, tāds, viņam šitais te sanāca. Bet tagad nobombīja, mēs visi vienmēr smejamies, ja kādam neiet. Bet tas ir apbrīnojami drosmīgi īstenībā, kas jums, ja iedomājas, jo man aizmugurē sēdētu visi Latvijas režisori. Krilo, tāda. Jā, es domāju, ka es nevarētu vispār pamēģināt. Jo iedomājas, tas pats ir jādara arī jaunajiem mums sāk nākt uz open miciem jaunie, kas ir 4-5 reizes sākuši nākt, un tur tāpatās ir tie vispārējie komiķi, kas izliekās, ka viņi ir piedzimuši jau sen kā komiķi, un viņi arī izmējās. Tas ir crazy. Tas ir, es nesaprotu, nervu sistēma tur jābūt baigai stabilai. Bet Louis C.K. Zinu noteikti, kas ir Louis. Viņš vienā podkāstā vienam komiķim, kurš par šito uztraucās, un tad dažreiz ir kā zāles smējās, tas skatos pārējie, tur viņiem ir balkons komiķi, viņi tā kā nesmējās, un tad Louis C.K., kurš ir super pieredzējis, viņš teica, par ko tu uztraucies? Tu jau, tad, kad to materiālu samēģinās, tu gribēsi, lai tev tie komiķi nāk uz izrādi, vai tu gribēsi, lai tev tie taču pofīgi. Bet to, man liekas, ir grūti izslēgt, es tā domāju. Protams, jā. Bet ir tā, ka pēc mēģinājuma, tas, ko es esmu redzējis teātrī, jūs pamēģināt daudz, un tad ir tās pirmās atrādīšanas, kur gan atnāk, man liekas, citi režisori, un tā, tev ir tā, ka tu skaties uz tiem citiem režisoriem, kā viņš tur pūš vai kustās, vai ir garlai. Tu skaties, jā? Protams, tu nevar neskatīties. Es nezinu, es jāprasa citiem režisoriem, man protams, es uzmetu aci. Es nevaru es skatos. Tāpēc es vienmēr apsēžos pašā aizmugurē zālē, atnāk kāds no malas kādu, savu kolēģi, režisori, kas teātrī strādā, pastīties. Un man ir svarīgi reakcijas. Un tad tu nomirsti arī vairākas reizes, ja tu kāds tavs kolēģis režisors nopūšas kādā ainā, un tu saproti, šis ir bezcerīgi. Vai sāk telefonā. Jā, vai skatās telefonā. Un, droši vien es varbūt arī skatoties citu kolēģu darbus, vienmēr jādomā, kāds skaties, kāds sēdi. Domāju, viņš tev skatās. Elmār, atceries, ka tu arī ieliec sevi viņa vietā un otrādāk. Jā, tas ir grūti.
Bet tad sanāk, ka arī, man liekas, tev kā režisoram, tagad tev ir cits režisors, tagad mēģināšu to te. Man liekas, ir ļoti liela atbildība. Es nesen, tāpēc es tā ļoti nopietni piegāju tam, kad es tā ieinteresēti skatījos. Nu, man arī beigās ļoti patika, man sanāca nokļūt uz to Matīs izrādes ots kaut kādu mēģinājumu pirms ģenerāla, kur tur bija kaut tur teātra vadība vai vēl kaut kāds pāris. Un man tieši Igors teica, nē, bet Rudolf, bet ja tev, šitais ir baigi grūti tagad spēlēt arī aktieriem, mēs te esam 20 visādi, ja tev nāk smiekli, smejies. Kad, man liekas, ir arī ļoti liela atbildība tajā mēģinājumā iet, tādam atvērtam, nevis, pūst un elst, bet tagad tiešām, ja ir smieklīgi, jo ir grūti smieties, ka teātra zālē mēs sēdējām, ko 20 cilvēki, it kā ir smieklīgi, bet ir tik maz, tas ir kā ir mēģinājums. Bet tas ir varbūt, es nezinu, vai to var norikt mūsu mentalitātei, tas raksturīgi, protams, vienmēr visu var novēlt mentalitāti, bet nē. Jā, bet mēs esam tāda kultūra, mēs baidamies smieties. Varbūt tas ir audzināšana, jo kā vienmēr nesmējies. Man liekas, tas no bērnības, man nesmējies, ja? Tas ir klus, mēs esam iebiedēti, un tev taisnība, īstenībā, ja tev nāk smiegs, smējies, bet mēs kaut kādā ziņā gribam reizēm būt baigi nopietni. Vispār mēs pret teātris, un mēs tā nopietni. Manuprāt, ka, jā, man liekas, ka teātris, ja tu uz teātris skaties tā super nopietni, tad nevajag to darīt. Es vispār, nedomāju, ka skaidrs teātrim ir jēga, teātri ir domas, teātri ir dziļas domas, tā, bet tu nevari veidojot, visu laiku nesmieties, arī mēģinājuma procesā. Mēģinājuma procesā, ja nav smiekla, un viss ir ļoti nopietni, es nezinu, vai te izrādīs pār var sanākt. Jā, mēs ar Matīs pieskārāmies šim tēmai, tāpēc varbūt tas mazliet atkārtosies, bet, protams, kad ir jāuztver savs darbs, Matīs pareizi teica, ja es neuztveru teātri nopietni, tad diez vai es to darītu, bet, man liekas, tur tā atšķirība ir pārāk nopietni. Jā, pārāk nopietni. Un arī par man arī, es to pieminēju arī Matīs, bet ir tagad Amerikā ir aizgājis ar tādiem vilnis, ar tādiem stand-up komiķiem, kas arī podkāstē, un viņi, nereāli nopietni uztver stand-up, pārāk viņi, pirmkārt, viņi dzīvo tādā mazā, kā amerikāņiem ir pieņemts, kad Amerika ir visa pasaule, ka viņi tur tādi apmēram, jā, nedomājas, mēs esam tikai 200 pasaulē, kas to dara profesionāli. Man tāds, nē, tā kā Anglija, Vācija, pat nerunājot par Latviju, kur mēs arī kaut kā to daram profesionāli, bet, viņi tur dzīvo, tad viņi tāds, un mēs esam tie mūsdienu filozofi. Arī nē, tie vēl joprojām ir mūsdienu filozofi. Bet ir tādi stand-up komiķi, kuri tiešām nopietni runā, un visi smējās, bet viņam nenāk smiekli. Viņam pašam? Jā. Un bet viņš nesaprot, kāpēc smējās, bet visi smējās par to, cik tas ir nopietni. Jā, tāda antikomēdija. Jā, bet es domāju, ka viņi parasti saprot. Viņi saprot. Viņi vienkārši jau māk. Bet, piemēram, tagad bija interesanti, ka ir tāds leģendārs komiķis Dave Chappelles, un viņš es nezinu, vai tu zini viņu vai ne. Nē, šādu vārdu. Bet, Dave Chappelles ir, viņam bija tāds vēl Chappelle šovs, viņš bija pirmais. Viņš pārkāpa visas robežas. Lai saprastu, viņš uztaisīja, viņam bija, piemēram, televīzijas skits, kur viņš tēloja melnādainu aklu čali, kurš ir rasists, kurš ir kukusklanā, jo viņš ir akls, un viņam ir sieva. Tad rīkīgi melni. Jā, un tad beigās viņš uzzināja, ka viņš ir melnais, bet tas, ko viņš izdarīja, viņš pameta savu sievu, jo šis fucker. Tas bija tas. Viņš darīja šādu, viņš bija pilns, bet tagad viņš tāds, viņš ir kļūst ļoti politisks un tāds. Un viņam pēdējais stand-ups bija tāds, ka pirmo pusstundu viņš pastāstīja jokus, kas bija smieklīgi, un tad viņš 45 minūtes vienkārši stāstīja savu view uz pasauli, un tā kā pat tiešām nemēģināja, bet bija 20,000 zāle, kas to klausījās. Tur beigās bija kaut kāds 1-2, bet tas tiešām bija viens joks 40 minūtēs, un viņš kaut kā, es nezinu, man liekas, ka komēdija tomēr ir jāpaliek komēdija. Ja tu aiziet uz komēdiju, protams, tu diez vai gribētu 40 minūtes, ka tev stāsta par Izraēlu un Palestīnu. Nē, protams, es gribu smieties. Jā, man tā arī liekas. Bet par to mēģinājumu procesu vēl, un piedzimšanu, es savienošu tagad abas tēmas. Bet tev arī jo es esmu dzirdējis kādas 3 reizes no režisoriem, dažādiem režisoriem, kad es prasu, kā jums iet mēģinājumā, un viņi ir 2 mēnešus mēģinājuši, un ir jau bijuši tur caur, un tad kaut kāds 3 dienas pirms izrādes es prasu, kā jums iet, vakar mums bija labs mēģinājums, vakar mums piedzima izrāda. Jā. Kā var būt, ka jūs 2 mēnešus mēģināt, un tad ir viens mēģinājums, jā, tur viss salikās, un mums piedzima izrāda. Tā ir, ka tajā mēģinājumā var visu laiku neiet, un tad
piedzimt Jā, izrādi? ir tā, jā, ir. Tas nozīmē, ka tu nezini, vai viņi piedzima, bet man liekas, viņi tomēr piedzims ar skatītājiem, nevis tev mēģinājumā. Es domāju, ka viņi piedzima, tad, ja režisors tā saka, tas nozīmē, ka beidzot tā izrāde ir tā, kā viņš bija iztēlojies. Tas nozīmē, ka jā, es biju gaidījis tādu bērnu piedzimstam, viņš tiešām tāds ir. Okay. Jā. Es domāju, ka tas ir ar to saistīts. Bet viņa pa īstam piedzimst izrādē tikai, man patīk tas salīdzinājums ar kaut kādu Boeingu. Tas, tu būvē to lidmašīnu, būvē, un tas ir smagi metāls vienkārši, un viņam ir jāpaceļās. Un tad tu, protams, tur mēģini viņš no tās skrejceļa pacelt, viņš atpakaļ, un viņš ir smags, tāpēc, ka nenormāli daudz informācijas, un tie aktieri, un vēl tu esi atkarīgs no visām citām lietām teātrī, gan no tehniskā stāfa, gan no, un tā tālāk. Un beigās līnešiem pacelsies, vai nē, un ja viņi pacelās un lido, tad ir baigi kaifīgi. Gan arī, vai tu dabūji vilni, ja? Un tā izrāde pati nes, nevis, ka skatītājs redz, kā režisors ir saštukojis izrādi, bet viss notiek tik likumsakarīgi, tik brīvi un viegli, tad mēs to saucam laikam par piedzimšanu. Jā. Okay. Es noslēdzot šo tēmu, es pateikšu savu teoriju. Es domāju par teātra izrādēm, un tad mēģinājums piedzimšanu, mēs mazliet atgriežamies pie pirmās tēmas, bet man īstenībā liekas, teātra izrāde piedzimst pa īstam, un tā, ka mēs varam saprast, kas tas ir, tā kā pa cilvēku, kāds ir cilvēks, teātra izrāde piedzimst tad, kad viņu beidz spēlēt, jo tad visi, kam vajadzēja redzēt, viņi ir redzējuši, visi, kas gribēja uzrakstīt recenziju, un tad mēs varam saprast, kāds ir tas legacy, ko atstāja šī izrāde, un man īstenībā liekas, ka tikai tad viņi ir piedzimusi. Tas tāds mans, arī tā varētu būt. Arī tā, protams, mēs to varētu ilgi diskutēt, varbūt viņai vispār vēl tā izrāde piedzimst tad, kad viņa tieši tā kā saka, sen noņemta, un tad pēc 20 gadiem cilvēks saprot, bet vispār tā bija izrāžu izrāde. Zini, kas man tāda liekas, jo es klausos Laikmetu Kruspunktā, zini to, tur starp citu tikko bija tava pasniedzēja Mārķina, tas ir vispār apbrīnojami, viņa 82 gados tik forši runā, tad viņu spēlmeņa nakti, viņa tik stilīgi, viņa bija apģērbis, viņa ģērbjās tāpat kā Kristīna Pāži tagad no tā kaut kāla, viņas ir vienādās stila izjūta, man liekas, wholesome, amazing. Viņa ir burvīga, jā. Bet, zini, kur izrādi es esmu, un tad es viņu vienreiz YouTube nostājos, man likās, ok, bet es visvairāk no visām, kad runā kaut kā tur Krauzu uzaicina kaut kādu aktieri, un viņš atsaucās uz kādām izrādēm un rāda fragmentus, un tad vai kaut kur citur prasa kaut kādiem cilvēkiem, kas tev no bērnības ir mīļākā izrāde, un visi runā ar būdu uz baznīcu. Jā, ar būdu uz baznīcu, jā. Jā, tā kā tas laikam ir, es domāju, kā es tik daudz esmu dzirdējis par izrādi no 80. vai 7. Jā, viņi ilgi arī spēlēja ļoti izrādi, bet tas bija kaut kāds tāds, es domāju, ka atsaucas tāpēc, ka cilvēki tur varēja ieņirkt par to padomu laiku, un man liekas, jau bija sākās jau atkusnis kaut kā ziņā, un cilvēki varēja brīvāk runāt, un es domāju, tas bija pilnīgs hīts, tas bija, tā kā super hīts. Un jā, to taisnību es arī bieži to dzirdu. Vai arī ilgu tramvajs. Lietskalniņas, un tas ir otrs. Jā. Bet ilgi tramvaji tagad tur, viņi jau visu laiku tā izskatās. Jā, tas gan. Bija JRT, to es redzēju, tagad ir apbalvotais Nacionālā teātra. Un starp citu par šo izrādi, tad, kad es uztaisīju arī Vaļiem ir bail dīča, kas arī ilgi spēlē, visi atsaucās šī izrādi. Beidzot, šī ir izrāde, kas aizvieto to iepriekšējo izrādi. Beig dīvaini. Acīm redzami, nevis viņi runāja par kaut kādu, viņi runāja par šodienas laikmetu, un daudz atsaucās kaut kādu līdzību atrada. Ar būdu. Ar būdu uz Vaļiem ir bail. Jā, viņi aizvieto, viņi tā kā salīdzināja kaut kas līdzīgs, un daudz no gan kolēģiem tā teica. Jā, tas bija, laikam tas ir kompliments jau. Laikam, jā, ja tāda izrāda. Labi. Es tagad gribu nākamo, labi, maucam iekšā ģenialitātē. Maucam iekšā. Tas ir grūti tēma. Ja tu tagad pateiksi, ka tu izvēlējies šo tēmu, tāpēc, ka, man vienkārši ir jāsadzīvo ar savu ģenialitāti. Viņi visu laiku nāk man blakām, es eju pa ielu, un tā ģenialitāte, viņi visu laiku ir. Bet kāpēc tu ierakstīji šo tēmu? Ļoti spontāni. Pēc tam, kad es ierakstīju, un es vēlreiz izgāju tam sarakstam, es jau biju aizsūtījis tev to sarakstu. Un tieši kāpēc es to ierakstīju? Un tad es sāku analizēt. Es domāju, ka tas ir... Man pat nav ko atbildēt. Es domāju, ka viņi... Es gribu ticēt, ka viņi man ir blakus. Kaut kur ir. Šādi jūs satiekaties. Šādi satiekamies. Protams, tā ir tāda metīronija. Tāpēc, ka mēs sakām, kas ir ģēnijs un kas ir ģenialitāte. Ja? Un man tas jautājums ir nomoka, vai vispār tāda ir?
otrkārt, vai tā neeksistē, vai viņa eksistē tikai manā iztēlē, ka viņa ir. Bet tad, kad tu lasi kaut kāds nenormāli foršs autors, vai tu skaties klasiku, piemēram, filmas, un tu, piemēram, jūti, kurienes viņam tāda informācija. Un tad mēs sakam, viņš ir ģēnijs. Un tad es domāju, kāpēc viņam no kurienes viņam pirmkārt tā informācija nāk, ka viņš to var radīt. Ļoti ezotēriski. Informācija nāk kaut kurienes, bet kaut kāda, kā viņš skaidrs, viņš to neizgudro prātu, viņš kaut kādā veidā intuitīvi to. Un tad es sapratu, ka tā ģenialitāte patiesībā slēpjas tavā absolūtā brīvībā un intuitīvā izpratnē par pasauli. Un tad es domāju, wow, bet es gribētu sasniegt to stāvokli, kad nevis es domāju, ko tur citi padomās, kā tā izrāda būs, un sapratu, esmu atkarīgs no tā direktora, viņš saka, mums vajag pīķi, mums vajag naudu, mums vajag, lai tas pārdodās. Bet tad, kad tu ļaujies būt brīvam, nevis domāt, kas ir tas, kas strādā, varbūt tur ir tā ģenialitāte, ka tu esi pāri laikam, pāri kaut kādām šodienas kaut kādam kontekstam, kas kaut kā paceļ šo visu lietu, viņš pabīdz citādāk, jo man liekas, ka tagad šobrīd ļoti aktuāli, protams, runāt par svarīgām tēmām teātrī, un tas ir pareizi, es uzskatu, un par to vajag darīt, bet man liekas, tas reizēm ir tik sīki atkal. Man liekas, ka mēs kaut kā aizmirstam par to, bet ir kaut kādas lielākas lietas, un tās lielākas lietas, un es par to visu laiku prātuļoju. Ok, es tev saprotu, pirmkārt, es reflektēšu to, ko tu teici. Zini, kas man vienīgais nāk prātā ar vārdu ģeniāli, tas pirmais. Kad Matīs Budovs, kas atdarina Andri Kiviču, viņam vienmēr paliek teikt, reāli, man, ģeniāls gaps man sanāca. Reāli, viņš to ģeniāli izdarīja. Viņš to vārdu ģeniāli. Bet varbūt viņam tas ģēnijs. Kivičs? Jā. Es domāju, ka viņš savā ziņā ir. Kaut kas tur ir. Jo viņš ir čīsta aizgājis ļoti intuitīvā dzīvē. Viņš ir ārpus laika. Viņš tieši vienreiz Gillinger podkāstā, kur viņam bija tur 18 stundas, viņi tur dzēra. Viņš tieši tādā, viņš pēc tam ir izvēlējies nemaksāt nodokļus. Viņš teica, jā, man tur viss piepšās, man ir slēgta konta, un tad Gillingers, un tagad tu mēģinās sadot parāds, viņš teica, nē, es paņemšu savādāk, es tur dzīvošu skaidrās, viņš ir aizgājis kaut kādā. Jā, redz, viņam laikam tas konteksts vispār ir, viņš ārpus šī konteksta. Tā ir var pastīties. Bet man liekas, ka māksla, es to viņu salīdzināšu, māksla ir tāda ļoti grūta lieta, kur novērtēt ģenialitāti, jo pat ja mēs iedomājamies kaut kādu filmu, kas ir tik nereāli krūta, es nezinu, ko mēs, Krustāvs ir, pieņemsim, par ko tu pasauli, bet tāpatās pasauli ir pilna ar miljoniem cilvēku, kas saka, kas nebija. Man tāpēc vienmēr, man liekas, ģenialitāte sportā, gan ir tā kā viegli, pat ja tu nesko līdz sportam, tu nevari apšaubīt, ka Maikls Jordans bija ģeniāls. Viņš izcīnīja visus tos titulus, varbūt es par viņu nefanoju, bet viņš, vai arī tur formulā Mihals Šumahers. Bet riteņbraucējs Armstrongs, piemēram, ar visu dopingu. Tas ir jautājums. Bet es domāju, ka viņš vienkārši bija upuris, ka viņš pieķēra, jo tajos laikos, cik es saprotu, arī fakts ir daudz, Viņš izmēr forši, ka viņš tagad dzīvo atkal, viņš ir publisks, viņš nesen parādījās vienā komēdijas podkāstā, viņš tā kā vairs es jau nezinu, cik viņam grūti, kaut kāds tas brīdis bija grūti. Bet es par ģēniem, ģenialitāti, gan es sāku domāt par sportistiem vai kaut kas, parasti vienmēr visi, kas skaitās tie ģeniālie, viņi ir kaut kādi pilnīgi citādāki. Viņiem ir kaut kāds tur Michaelam Jordanam vai Kobe Bryantam bija, viņi trenējās pilnīgi citādāk kā pārējie, darīja kaut kādu savu lietu, tur F1 arī Mihals Šumahers, tur savs regulējums, viņi pilnīgi psihi, man liekas, un tāpēc viņi ir ģēniji. Bet, varbūt viņi ir tie, kas redz mazliet vairāk to, ko citi nesaredz. Attiecīgi viņiem ir kaut kāda prāta konstrukcija, iespējams, tas ir vienkārši ķīmisks process smadzenēs kaut kāds, bet viņi kā ierauga, bet visi dara šitā, bet es taču varu izdarīt citādāk. Un es domāju, tur varbūt slēpjas. Tāpēc kā ar formulām, ko izdomā. Jā. Jo vienkārši ir tā, ka, piemēram, ir gan Michaelam Jordanam, gan Kobe Bryantam ir kaut kādas basketbola lietas, kā tas basketbols eksistēja pirms viņiem, bet tikai pēc viņiem bija tāds, un tad kā cilvēki arī tā kā fiziski to, un sāka darīt tās, ka pirms tam neviens basketbols tik ilgi, neviens nebija iedomājies, tu vari tagad tā, un ar pagriezienu mēs, tāpēc arī saka, ka ģēniji nevarētu aizpildīt normālo IQ testu. Jo viņi izdarītu kaut kā... Jā, viņiem liekas, ka tas nevar būt tā, tas ir kaut kā savādāk, un vienkārši viņi jau dara nepareizi. Principā jau, man liekas, tā ģenialitāte slēpjas kļūdās.
Attiecīgi, tu caur kļūdu atrod patiesībā vēl citu patiesību. Un tāpēc man liekas, ka kļūdoties, tad maksimāli cilvēki, un tāpēc ģēni ir bezbailīga. Bet viņi mazliet viņi liekas kā širminieki. Bet viņi ir, jā. Un es par to daudz domāju. Un par to bezbailību es arī domāju. Esmu domājis, kas man liekas, es sāku domāt, man ir kaut komiķi, kurus es uzskatu par ģeniāliem. Un tas kaut kādā veidā varbūt tas ies kopā ar bezbailību. Es vienmēr domāju, skatos, tur daži, viņiem pilnīgi vienalga, viņi uzstājās, tā kā tev ir izpārdots Madison Square Gardens. Visi, tā kā tur ir 25,000 cilvēki, kas ir atnākuši tikai uz tevi. Bet tu tā kā uz tās skatos runā tādā čilā, it kā tu būtu atnācis pie 20 cilvēkiem komedija Latvijā bārā trešdienas vakarā. Tāds, ka pilnīgi tu neredz. Un es tā domāju, tur arī viens komiķis tā bija izpārdevis futbola stadionu. Vispār 80,000 cilvēku tikai uz tevi vienu, tikai kā tu runā. Un tu tikai mauc to materiālu, tu jūties tik brīvi. Tur tiem dažiem skatītājiem parunā. Un tā ir kaut kāda, man liekas, bezbailība. Jā, viņš sanāk, viņš bezbailība, pārliecība, ignorance. Viņš kā redz, viņam 80,000 neko nenozīmē. Tajā brīdī stadionā. Tas atkal nozīmē, ka viņam ir kaut kāds ķīmisks varētu pat teikt, kļūda. Viņam smadzenēs jau ir kļūda. Viņam bieži vien tāpēc ir, ko mēs saucam par sociopātiem un tam līdzīgi, ja viņiem nav tas līdzpārdzīvums, viņi ir vieglāk attiecīgi dzīvot, un viņi var izdarīt daudz vairāk, jo viņiem nav tā kā, ko citi padomās, viņam nav šī, viņš vienkārši iet uz priekšu, tas nav tas, ka viņš vienkārši jau tā kā iemācījies būt bezbailīgam, jo iemācīties būt bezbailīgam ir ļoti grūti. Es bieži vien saku, esi drosmīgs, kā tu esi drosmīgs, kā tu tagad cilvēku pieprasi drosmi. Tu nevari īsti pieprasīt. Viņš nav. Viņš nav. Nē, bet tas nevis iemācīties. Tā stulbā lieta ir, ka mēs visi vienā brīdī iemācāmies būt bailīgi. Jo, tā kā es skatos tagad uz 3-gadīgu bērnu, viņš ir rīkīgi bezbailīgs. Viņiem ir tā kā nolikt no šī augstuma, let's go. Un tad es zinu, ka viņš pēc pusgada no tā paša augstuma, es teikšu, Henrij, lec lejā. Viņš tāds, ne. Tie ir 3 pakāpieni, es to negribu. Tagad viņš vēl, maut. Bet jā, man liekas, īstenībā jau ar to ģenialitāti ir tā, ka mēs visi nevis visi, bet es teiktu, ka īstenībā visi cilvēki ir kaut kāds joms, un tā kā, man liekas, ir pareizi, kā tu saki, mums visiem viņa iet kaut kur blakus, un mēs vienkārši varam mēģināt kaut kad ik pa brīdim ar viņu satikties. Zini, tā lieta, jo mums jau ir arī stulbā lieta, mēs nezinām, vai mēs izvēlējāmies pareizo. Jā, kur mums ir tas prāts. Varbūt tās tev tagad liekas, ka tu kā reiz, ka tās ir pareizā lieta, man viņa sanāk, izrāds ir, bet varbūt tās ir vēl kaut kāda joma, ja tu būtu aizgājis, ka tā būtu tā, kur tu moška F1, tu domātu kā Mikls Šumakars. Jā, jo tā ir tāda loterija, laikam dzīvē, es domāju, tev priekšā 100 durvis, un, tu dzīvē atver netās. Tu kaut kā cīnies. Tu vari kāds 3 reizes pārvērt. Jā, tu vari 3, bet ne vairāk, dzīve īsi viņa, jā. Jā, es zinu cilvēks, kas nomaina profesijas arī 45, bet, tās tāpatās ir 3-4 reizes. Ja, piemēram, tu aizēji basketbolā, forši, kad sports tev liek pārvērt, ja tu esi profesionāls sportists, tad tev pēc tam liks atvērt citas durvis, jo tu nevari spēlēt līdz 100 gadiem. Bet tu paliec pa treneru un tu trenē jauniešus, nezinu, un tu neatver nekādu citu. Es par to... Vai arī tās durvis mēģina atvērt vecāku, ko mēs sākumā runājām. Jā, arī, protams. Saka, tur tu būsi ģēnijs. Es neatvēru, bet tev, lūdzu, man tur riktīgi neveicās, tur īstenībā diezgan drausmīgi traumas un vispārējais, bet aiziet. Mauc. Jā. Latvijā ir kaut kādi piemēri. Man liekas, ka Latvijā ir piemēri ar cilvēkiem, kas atvēra kaut kad vēlāk. Tā kā tās durvis. Jā, labs jautājums. Tagad tavs sitienu. Labi, es nesaku, ka man tas patīk. Es esmu palasījis un es varētu teikt, ka man pat nepatīk. Bet, teiksim, ir tā tur čīksa, kas tagad ir kopā, man liekas, ar Andru Bultu. Es nezinu viņas vārdu tā, kas raksta tos sieviešu romānus. Es saprotu, ka viņai tas sieviešu romāni nereāli izpārdodās. Un viņi visu laiku pirms tam bija zobārsti. Viņa vienkārši laboja zobus, un tad viņa tā, es uzrakstīšu grāmatu. Un pēkšņi viņai ir kaut kāds 7 nereāli pārdotas grāmatas. Viņa kaut kā atvēra jau tādā pieaugušā. Es nezinu. Nē, piemēram, arī tagad ienāca prātā, jūs jau par to runājat, arī ar Matīs, piemēram, Kalnozols. Ja? Es nesaku, ka viņš bija slikts aktieris, vai kā, pirms tam viņš bija aktieris, viņš ir režisors, viņš uzrakstīja, manuprāt, kulta gabalu. Kalendāru. Un attiecīgi, es domāju, ka tā būs klasika. Latviešu literatūras klasika šobrīd, stabila.
Un tas kaut kā viņš līdz tam nonāca. Čatvēr cits durvis, izrādās, tā rakstniecība ir tas, kas ir vistuvākais. Jā, viņš, protams, varēja būt aktieris, varēja būt arī režisors, bet attiecīgi viņš kaut kā atrada to zonu. Un viņš uzrakstīja savu dzīves darbu. Mēs gaidām, protams, nākamo romānu. Varbūt tas būs īstais, vēl lielāks šedevrs. Bet... Tas arī, man liekas, ir grūta lieta, ja tu uzraksti kaut ko ģeniālu. Es par to domāju, tad Andris Kalnozols. Good luck pašam pārspēt sevi. Jā. Latvijā vēl man labi pazīstams un viena futbola kluba fans. Lai veicās Jāņam Joņevam arī Jelgava 94. Kas tagad rasēs, tev vajag, ja, to... Puiku, kurš redzēja tumsā. Good luck nākamā grāmata, ko 40 valstīs pārtulko. Jā. Jā, un kā ar to sadzīvot. Īstenībā baigi labs. Tā arī... Jā, man liekas, ka ir arī traki, ka tu sasniedz lielākos savus ģenialitātes augstums ļoti agrā vecumā. Jā, es domāju, sportistiem tā ir vēl lielāka. Lielākā problēma. Un tad tu esi, jo vienkārši, man liekas, es neteikšu vārdu un uzvārdu, bet es esmu saticis, un tas ir baigi traki. Tā kā kā visi sportisti šausmīgi jauni džeki tomēr. Tagad jau spēlē arī līdz 40 gadiem, bet arī 40, tas jauns cilvēks vēl. Un tad tev ir viss tā pārējā dzīve. Un man ir es esmu runājis ar sportistu, izbijušu, un viņš jau tagad 10, 15 gadus nespēlē, bet kā viņš iedzer dzērienus, viņš uzreiz tā kā, un tad es toreiz 98. gadā es darīju to, un es biju, un viņam visu, un viņam tikai, un viņš bija ģeniāls tajā, kaut kādā mērā, ko viņš dara, bet viņam, tā kā pēc tam tālāk, viņam, Bet tas pats māksliniekiem, ļoti līdzīgi. Arī, man liekas, tas ir tik bīstami, ja es dzirdu mākslinieku, kurš sāk sentimentalizēt par savu pagātni, man uzreiz tāds, es ceru, ka es tās nebūšu. Zin kā, ka tā dzīvošana pagātnē, tas nozīmē, ka tu, visu tu esi zaudējis skatu uz nākotni, tu gribi atgriezties tur, un nekad nevajag atgriezties pagātnē, skaidra lieta. Un manuprāt, tā ir tas, kas to nepārvar, jo skaidrs, ka tas bija skaists laiks, un manuprāt, tas ir bīstams, vienmēr arī sievai saka, ja es sāku pa daudz sentimentalizēt, tur kā, jā, bet agrāk, lūdzu iesit ar pānu pa galvu, tā kā izbeidz, tu esi vēl, tev viss vēl priekšā, un es domāju, tā kā, es gribētu, tad man paraugs ir Mārķim vēl, ja tu 80 gados var vēl joprojām domāt, kas notiks. Kā Kristīna Pāža. jā, es domāju, tas ir tik jaudīgi. Jā, starp citu, es gribu iedomāties to situāciju, kad tev kaut kad vienu rītu sievi iesit ar pānu, un tu tiešām tāds, es saprotu. Es nedusmojos, es zinu, kāpēc, jā. Es vienreiz, tas bija ļoti sen, bet es vienreiz savu čomam devu zaļo, kaut kādos 18 gados, mēs gājām pa vecrīgu, es viņam devu zaļo gaismu, kad viņš drīkst man rīktīgi sadot pa seju, jo es redzēju britu vecpuišu ballīti, kur gāja tur saģērbušies krānu kostīmos, viņiem likās riktīgi rēcīgi, un es tam čomam teicu, ja tu kādreiz ej pa vecrīgu un šitādā barā es tu droši man pienāc, uzšau, un man būs tāds, es sapratu, novilku to kostīmu, iet tālāk. Bet Latvijā ir bijuši, tā kā es ticu, ka Kalnozols vēl sarakstīs savu dzīves darbu, jo es zinu, kā par tiem dzīves darbiem arī tā smieklīgi. Es tieši vakar redzēju, ka viens komiķis teica, ka man bija īstenībā vajadzēja saprast, ka es ar savu to iepriekšējo draudzeni neplikšu līdz galam, jo viņi man, mēs bijām 3 gadus kopā, mums bija 3 gadu anniversary, viņi man teica, you are love of my life so far. Ka tajā brīdī varbūt viņi nedomā. Bet Latvijā ir bijuši, tev nāk prātā kādi mākslinieki, kas ir izdarījuši kaut ko ģeniālu, bet es nerunāšu, es negribu runāt tur par kaut kādu baigo pagātni, bet tādā salīdzinoši, 20. līdz 21. gadsimts. Un tad pēc tam vairs nav un ir pazuduši kā, vai pēc tam teātrī nav tāds kaut režisors, kas ir uztaisījis nereāli blockbusteru, viss ir gājuši, un tad viņš vairs neko nav varējis uztaisīt un pazudis. Nenāk prātā tāds. Jā, nenāk prātā uzreiz. Droši vien, ja būtu, mēs visu uzreiz varētu pateikt. Droši vien, ka jādomā, noteikti ir daudzi režisori, kas ir bijuši baigie panki. Un tad, protams, dzīves vai kapitālisms, tas ir, ja mēs runājam to padomju savienības laika režisori, protams, viņi bija, un skumji, ka tas kapitālisms liek viņiem tā kā sāk taisīt izrādes, nevis būt pankiem. Manuprāt, laiks izmaina to režisoru, bet tā, ka viņš ir uztaisījis vienu un pazudis, droši vien, nav. One hit wonder nav Latvijā. Jā, nav. Es tam citu vēl tikko iedomājos, vismaz es tā domāju, man liekas vēl kaut tāds režisors latviešu,
kurš salīdzinoši vēlāk atvēra tās durvis pēc tam, ka viņš jau bija citā profesijā. It kā labs, man liekas, ir Dimitrijs Petrenko, jo viņš jau bija žurnālists. Viņš jau strādāja 100 gramu kultūru, un tad viņš ir režisors. Bet par to ģenialitāti, man liekas, ka vienkārši galvenais ir, ja kāds cilvēks ir ģēnijs, galvenais ir, lai citi domā, ka viņš ir ģēnijs, kad, man liekas, nekad, visticamāk, ja tu pats domā, ka tu esi ģeniāls, tu visticamāk neesi ģeniāls. Nu, Dalī domāja. Es tagad atcerējos. Viņš dalīja, viņš tiešām uzstīja, ka viņš ir ģēnijs. Un man liekas, viņš ar to spēlējās. Varbūt viņš nerunāja patiesību, bet īstenībā viņš, un man liekas, tas arī skaisti pateikt, kāpēc sev nepasludinās ar ģēniju dzīves laikā? Un kaut arī viņš par to spēlējas un joko. Ja tu staigā kā ģēnijs, domā kā ģēnijs, un viss domā kā ģēnijs, protams, daudz uztīstis ir traks, bet Dalī arī daudz uzskatīja, ka viņš ir traks tajā brīdī. Iedomājies, un ja tu sev uztaisīsi, ka tas ir vienkārši ģeniāls komiķis, protams, daudz vienkārši nirks par tevi un teiks, daudz domāt, bet varbūt viņš taču ir ģēnijs. Fake it till you make it. Jā. Man tagad liekas stulbi, kad Latvijā ir viens Dalī. Jo man liekas tā lieta, ka tev liekas, ka tu esi ģēnijs, tu it kā dari kaut ko krūti, un ja tev liekas, ka tu esi ģēnijs vienā, tev liekas, ka tu esi gudrs it visā, un man liekas, es neteikšu vārdu un uzvārdu, bet man liekas, Latvijā šobrīd kaut kur teātra pasaulē eksistē tāds viens ģeniāls. Visi iedomājas vienu uzvārdu, šajā brīdī, par ko mēs runājam. Tas jau ir, tas tomēr nav, man liekas, ka ģēnijs, ģēnijam nav atbildes uz visiem jautājumiem. Ja parasti tu esi ģēnijs kaut kur. Jā, kaut kur, bet līdz ko tu domā, ka tu atrisinās visu pasaules problēmas un saproti, kur problēma ir medicīnā, politikā, sportā, visur, un tas bišķiņ jau ir diletantiski. Ja mēs tiešām, kā mēs negribētu, es tā domāju, visticamāk, Alberts Einsteins bija ģēnijs, bet diez vai viņš uztaisītu nereāli krūtu teātri izrādi. Jā, taisnība, jā. Tāpēc man liekas, galvenais ir pašam tā, labi, Dalī, viņš varbūt varēja, Bet viņa darba bija ģeniāli, jā. Viņa bija. Bet viņš mēģināja būt ģeniāls citās, viņš teica, ka viņš ir ģēnijs, bet viņš jau nemēģināja līst kaut kādos citos. Zini, tikai eksperts es baigais neesmu Dalī, bet es domāju, ka, viņam bija viedoklis par visu kaut ko arī. Gan viņam bija par reliģiju viedoklis, gan viņam bija par izglītības sistēmu viedoklis mākslā. Bija. Zini kā, bet tāda paliek vēsturē arī. Jā. Un iespējams tas cilvēks, par ko mēs neminējām vārdu uzvārdu, viņš arī paliks vēsturē. Skaidrs, ka viņš paliks. Viņš jau paliks. Līdz ar to viņš ir pilnīgs Dalī, jā mums. Un man liekas, jau ir pilnīgi, kā viņš ir izdarījis daudz ko ļoti lielu Latvijas. Tieši tā. Un tur jau pilnīgi vienalga, jo tad, kad beigsies viņa laiks, vai nu profesionālais laiks, un beigsies arī šitais. Visiem viņš beigsies kādreiz. Jā, un beigās jau runās par visu atcerēsies teātri. Protams. Visi atcerēsies, ko viņš darīja. Jā. Ja vien viņš neizdara kaut ko, cits ir, ja tu izdari kaut ko tā kā Uber ļaunu, bet tos tic, ka viņš, nē. Ja apvērsums ir valstī, tad tu arī atcerēsies. Tad jā. Bet good luck. Good luck. Tā, cik tev vēl ir laiks? Daudz. Tad mēs, es vienkārši gribu Tu vari pusi izgriezt ārā. Nē, mēs neko negriežam. Jums tāds koncepts. Jā. Mēs arī neesam tik ilgi vēl runājuši. Kāzas. Jā. Kāpēc tev ir kāzas? Tāpēc, ka es arī izrādu. Par kāzām? Jā, un Krievu teātrī februāra beigās pirmizrāde Bolderāja. Bolderāja? Kāzas Bolderājā. Wow. Un man kaut kā tā sakrita, un pēc tam man kāzas būs Valmieras teātrī Skroderdienas Silmačos. Tu taisīsi Skroderdienas Silmačos? Tu neticēsi, jā. Bet tā kā original? Original Blaumanis, Valmieras. Okay. Es domāju, ka visi jau ir ieintriģēti, kā tad Senkovs uztaisīs Skroderdienas Silmačos. Kā Senkovs sapsis. Jā, tieši tā. Es jau pilnīgi redzu, kā skatītāji jau... Mēs neiesim, bet tomēr gribas apskatīties. Es nedraudu, bet skaidrs, ka tas mans izaicinājums. Man visi kolēģi saka, Elmār, veicīt, respekt par drosmi. Es pats saprotu, jā. Kur ir drosme? Jā, es saku, bet man tas darbs liekas ļoti īstenībā, es piedaros pie viņa, jo īstenībā es viņu izlasīju. Es sapratu. Jo pirms tam, kad es skatījos Skroderdienas, visu cieņu visiem režisoriem, viņi tiešām, tas ir tāds kulta gabals, Blaumanim, un es izlasīju, un es izlasīju viņu tā, un es ieraudzīju, par ko tas ir īstenībā.
Es tagad neatklāšu, bet paldies Dievam, kas ieraudzīja. Jo man vienbrīd likās tā, es pateicu, ka es gribu uztaisīt, tas bišķiņ ambiciozi, es domāju, kāpēc nepamēģināt? Ok, nu ko, man patīk izaicinājumi. Un tur ir kāzas. Un Bolterā ir krievu kāzas. Nice. Man būs krievu un latviešu kāzas. Krievu, kāpēc Bolterā? Tāpēc, tur arī tajā kāzās ir arī, kā jau kāzās sapulcējas, ir ceļš Bolterājas kāzās. Es domāju, kā varētu apvienot dažādas cilvēkus, kas sastopas vienā vietā. Protams, tās ir kāzas vai bēres. Dažādi sociālie slāņi, izglītības līmenis, dažādi cilvēki tipi. Un man likās aizraujoši ar Justinu Kļavu uzrakstīt Bolderājas kāzas. Un mēs esam kāzās, es esmu bijis nenormāli daudz kāzās. Man kaut kā tā sanāca gan latgaļu kāzās, gan krievu kāzās, gan savās kāzās. Un manuprāt, tā ir tāda interesanta svētki. Ir pāris, kas precās, un viņiem tas ir liels notikums, un reizēm liekas, ne pa visām kāzām var pateikt, bet lielākoties, bet pārējie dara visu, lai tās kāzas sačakarētu. Ne jau apzināt. Nē. Es gribētu teikt, ap 60 kāzām novadījis. Es domāju, ka tas bija vairāk kāzās. Tā ir tēma. jā. Es nevadu baigi daudz. Es teiktu, 50 novadījis un kādās 10 uzstājies. Es vidēji vadu kaut kāds 5 gadā, vairāks nepiekrītu. Es pārsvarā vadu, ja es satiekos jauno pāri, viņi teica, mums tur bez mazliet pirmais rāniņš bija tev stand-up izrādi. Tam man tāds, ok, es varu. Man arī, mēs neņem daudz, lai es tiešām pieeitu. Un es tev mazliet piekrītu, kuri ļoti neapzināti. Man tagad arī jaunajā stand-upā būs 2 stāsti no šīs. Bet tieši šito daļu es neiekļaušu, tāpēc es to varu izstāstīt tagad, ka, piemēram, ir kāzas, kur ir speciāli ar bārmeni sarunāts, lai vienam konkrētam viesim taisa vājāks dzēriens. Jo viņam, patīk iedzērt. Bet, un viņš pieķer, ka tā ir vājāks dzēriens. Un pēc tam es dzirdu, kā viņš iet uz savu mašīnu. Viņš tāds, gribējāt apmānīt. Viņam, protams, mašīnā ir savs. Un tad beigās viņš ir dubultā, jo viņam ir mašīnā savs un vēl arī tie vieglie. Un tad viņš tā kā gribējāt man. Jā, bet ir. Es esmu daudz ko, man liekas, ka tā viena, protams, ir tas, ko man prasa tagad visi kāzu vadīt. Viņi teikt, Rudo, bet galvenais, mums riebjās tās tradīcijas nozogam līgavu. Jo to parasti izdomā čaļi pālī, kas vairs īsti neatcerās, bet visiem, un tā kā vienmēr paģies esmu mikrofonā pateicis, hei, starp citu, viena līgavas vēlēšanās ir nezogat viņu, tā kā viņi rīktīgi negrib, lai viņas, un tu jau uzreiz redzi vienu galdiņu, kur čaļi, tā kā. Jau saskatās. Tā kā mums būs, mēs 100 punktu, tad viņi nozog to izdara 15 minūtes pirms mičošanas, ko tā sieva rīktīgi grib. Tad ir mazliet izpistā mičošana, jo viņi nav laikā, kad viņi grib, un ir tāds, tā kā tu sāki. Jā, tāpēc man likās to sociālo fenomenu, jo tur ir kaut kas sasīts ar teātri. Tas ir tas rituāls, jocīgais, zakt līgavu. Es esmu bijis tik daudz kāzās, taču visi saprot, ka tas ir teātris. Bet visi spēlē, kur ir līgava? Bet visi spēlē, kur ir līgava, un kā ir teātris, jo visi spēlē. Bet tad, kad sākas izpirkšana, tas viss neskapēc sāk aiziet līdz reālajai klopē. Es pat tādās esmu bijis. Arī, kad aiziet līdz klopē, Jā, arī, tāda, kad pazūd robeža. Tikai bērni spēlē teāt, baigi aizspēlējās. Baigi, un čaļie, un es saku, beidziet, un tur, un kāds jau ir apvainojis, tur jau aizies saplēst tie krekli, jo, tā kā līgavaini saprot, un man tas man vienmēr mulsina, bet arī tās visu lomu spēles, ko, kā kāzās rītu sadalē, tas ir atbildīgs par ieliešanu, tas ir atbildīgs par to. Amati. Amati. Un principā tas arī ir tāds teātris. Viena vakara teātris ar lomām, ko sadala, ir vedējs, vedēja māte, viņiem arī ir savas lomas, un tas ir tāds viens teātris, kur sāk zust šie noteikumi. Tie noteikumi sāk tiek lausti, bet viņi joprojām turpina spēlēt. Un, protams, alkohols. Alkohols tas ir brīnišķīgs dzēriens, kas atklāja cilvēka to. Es gribētu domāt patieso dabu, skaidrs, viņi deformē to dabu arī bieži vien, bet skaidrs, ka alkohols nepasaka par cilvēku, kāds viņš ir. Es tam mītam arī līdz galam neticu. Saku, ja grib zināt, kāds tas cilvēks, tas arī. Es vienkārši atkal ir katram ir savs ķīmes process, kas notiek tur. Tas ir kaut kāda, man liekas, veca to krievu biznesmeni. Es vienmēr, ja jāpieņem jauns darbinieks, es viņu piedzēru.
piedzēries. Nē, protams, viņš būs stulbs. Viņš ir piedzēries. Jā, tāpēc, ka tu deformē viņu. Un kaut kā man iepatikās, aptuveni katrs var iztēloties, piemēram, ir tāda Boderē, tāda rozā pērle. Zinu viņu, jā. Mēs aptuveni iztēlojamies, tāds varētu būt arī Krievu teātrī šāds kāzas, kurā nenoliedzami visi paliek gudrāki, visi mēģina tēlot, ka viņi dzīvo labāk, skaistāk, un man tā diezgan sirsnīgi liekulība parasti ir tāda slikts konotācija šim vārdam, bet man prāt, ka mēs iztēlojamies vai tēlojam, ka mēs esam skaistāki, bagātāki un gudrāki. Man gribējās par šo uztaisīt izrādi. Skaidrs, ka izrāde arī nav par to. Tur aiziet tāda maza pat gandrīz vai krimināla drāma, bet kāzas man vienmēr viņas ir likušās, tādas aizraujošas un dažādas. Jo tieši tas, ka dažāds, jo man ir tiešām paveicies, ka lielākā daļa kāzas ar atrāvienu, ko es esmu novadījis, ir bijis šausmīgi forši. Daudz vairāk tie drausmīgie stāsti ir tiešām tiem cilvēkiem, kas ņem visu pēc kārtas. Es zinu cilvēks, kas vada 30 kāzas sezonā, kas ir kosmos. Jo pēc man ir godīgi, ja es satiekos ar pāri, un viņi izstāsta, ko viņi grib, un kas ir, piemēram, tāds ļoti amatu dalīšana tāds, man ir tāds, ka es saku, šitais nebūs pa ceļam, es saku, kur ir 3 džeku numuri, zvaniet viņi es tiešām labāk, jo tā ir viņu diena, es gribu, lai priecīgi, bet man tāpat ir sanācis visu kaut ko piedzīvot, un viena lieta, ko tu saki, ir ļoti smieklīgi par to izliekties labāk. Es atceros vienās tādās lauka kāzās, ļoti forši cilvēki, un tur bija viena čiksa, kas bija pārcēlusies dzīvi Amerikā, laikam vīra dēļ, un viņi bija atbrauks tagad šitām kāzām ar Amerikas pieredzi. Un viņi bija ļoti smieklīgi vērot visu vakaru, jo viņa visu vakaru gribēja kādam stāstīt par Ameriku. Un ja vakar sākumā kāds klausījās, pēc tam visiem bija, man pajāt. Super, mēs dzīvojam atkal šajā pilsētā, mums tā ir nice. Un tu visu vakar redzēji, ka viņa medī, viņa tā kā, viskijas kola, mēs Amerikā vairāk zinām to viskijas visu laiku, un tā kā tu redzi, tas cilvēks tāds, labi, cool. Un viņa nabadzīta visu vakaru meklēja, tādas lietas ir redzētas. Bet es, starp citu, esmu redzējis arī Bolderājs, laikam, kāzas. Tu zini Pārdaugavu? Salīdzinoši. Jā. Un es toreiz kaut kāds 5 minūtes ar riteni piestāju pavērot, es biju šokāts. Tātad, zini, kur ir tilts, kuram 10. tramvajs brauc, lai aizbrauktu uz Torņkalnu, uz Vienības gadu. Un tātad, ja brauc uz Torņkalnu, tur kreisajā pusē ir Gadušņiks sijā kupčs dzertuve. Tāda, kas ir vaļā 8 no rīta, kur tu redzi Raboķņiku iedzer savu pirmo, un viņai ir tāda terasīta, tur vienmēr ir. Un es vienu vakaru braucu vasarā riteni mājās, es redzu, viņš parasti arī 10 vērās ciet, jo tur viss ir gaismiņas. Kaut kā daudz cilvēku, un es pārbraucu otrā, un es saprotu, tur notiek kāzu mielasts. Tur ir sieva kleitā, ir pudeles, ir džeki, un tur blakus ir tas dzelzceļš, un vienkārši tur notiek kāzas. Viņiem ir saklāti tur galdi, un tas par to, ka ir šādas kāzas, un ir kāzas Nītavas, Dzirnavās, pilīs, vai, tā kā baigi interesanti, un cik cilvēki ir gatavi naudu tērē. Es pats arī savās kāzās iztērējos. Bet tas, ka vada kāzas, tu esi vadījis kāzas, tu jau vienmēr jau redzi. Tā, šis cilvēks būs tas, kurš man čakarēs absolūti nekļūdos. Absolūti nekļūdos. Es tiešām uzreiz, jo es parasti, man patīk, es pieslēdzos, kad ir beigusies ceremonija, man patīk tad pieslēgties, pirms viņi ierodās tajā viesnamā, jo es nezinu, es tur novedu kaut kā palīdzu fotogrāfam tās čupiņas, kurām jāsafčājās, jo tad es varu redzēt, un tu jau uzreiz pēc tās tu jau pēc pirmajiem jokiem, tu zini, šitais būs tas, kurš skaļi nevietā bļaus visu laiku rūkts, un tad pienāk vakars, bet viņš bļauj rūkts. Kā jūs vadītāji viņus neutralizējat? Ar rūkts cilvēkiem es esmu iemācījies, es saku, ka es vienmēr pasaku kāzās šito, ka mēs šodien amats nedalām, bet ir skaidrs, ka dažus amats nevajag dalīt, jo tas cilvēks, kurš kaitinoši pa daudz bļaus rūkts, gan jau pieteiksies pats. Un tad redzi, un tad tu to čalkotas nodomājas rūkts, tu redzi, ka viņam tas ir necīgi. Tu, protams, tu redzi to cilvēku, kurš ies pie DJ ar Bermudu 2 stūri, mēs zaudējam brāli pieprasījumu. Un tagad stabilitāte būs. Ja tu redzi, kad man ir parasts čoms tāds DJs ķilgs, mēs tieši šovasar bijām vienās kāzās, ir čalis uzņēmis gaitu, tā kā pie DJ, un mēs tiešām ar ķilku, kas stāvēja blakus, mēs saskatāmies Bermudu 2 stūrs. Viņš pienāk, ir tāda, mēs zaudējam brāli, mums tāds, tu vari uzminēt tos cilvēkus, tu zini to cilvēku, kurš līdz rītam, bet
Ir arī, protams, ir dažas kārtas, kur vienkārši viss ir super. Tagad tiešām viss saslēdzās, ir krūta grupa, arī tādas ir, bet jā, arī ir dažreiz labas līga uz akšanas. Es to vienreiz teicu, kā piemēru, Čālis tagad kaut kāds bija krūtas lauksaimnieks, bet jau tā kā ofisā strādāja. Un viņi nozaga līgā, bet viņi bija no vietējās saimniecības sarunājuši kaut kādu milzīgo traktoru, kombaini. Viņam bija, lai dabūtu apakaļ līgā, jāiekāp, jāparāda, ka viņš joprojām māk ieslēgt. Tā kā, man liekas, tāda, kas bija pārdomāta. Radoši pārdomāti un sankcionēti. Bet jā, Bjāns, viss kaut kas ir redzēts. Es tev varu izstāstīt, šī ir leģenda. Jā. Ir tāda leģenda tieši no krievalodīgās, bet es to leģendu esmu dzirdējis no 3 dažādiem cilvēkiem, kas jau pirms 20 gadiem vadīja kāzas. Kad Rīgā vienreiz notika viens kāzas, tad jau bija 2000 gadu sākums, laikam parādījās kāzu vadītāji, jo man liekas, kādreiz tie bija vedēji. Un bija kāzu vadītājs, kas tur laikam konvejeri esot maucis, un viņam bija headsets. Un viņam tūņi jāsāk vadīt, un viņš jau kaut ko bija laikam parunājis, ka tūņās sēdīsimies pie galdiem, tur sāksim, un viņš neizslēdz savu headsetu, un ir tā grupa, un viņš headsetā grupai, tā, kad skanēja pa visu to dārzu, kur notika tās kāzas, viņš esot paprasījis, tieši ar tiem vārdiem, kas sauc to sučku, kas šodien precās, un to esot dzirdējuši, tā kā vīz to dzirdēju līgā, un tā leģenda, es no visiem, kā es dzirdējis vienādi, kad viņu tur, izmet laukā, tur kaut kādu līga uz brāļi iedeva pa ķobu, izmet laukā, bet es par šo esmu domājis, pat ja tu nezini, kā viņi, skaidrs, tu vadi 20 kāzas, kāpēc tu izmanto tos vārdus? Kāpēc tu nepaprasi? Ja tu būtu mūziķiem paprasījis, hei, kāds līgavai bija vārds? Visi būtu pasmējušies, viņam tik daudz, bet tu paprasi, kā sauc to sučku, kas šodien precās. Bet varbūt viņš bija novests. Viņa viss, kas bija līgavs, viņš sauca, viņam bija kaut kāda zināms naids. Protams, tas ir dīvaini. Noslēdzot šo tēmu, jums ir pat tās nav turīgi cilvēks kādas, ko jūs attēlosiet? Jā, tās ir tiešām tāds vidējs sociālais slānis, bet kopumā tur ierodas arī bagātāki, gudrā, liberālāki, konservatīvāki. Nice. Manuprāt, tur ir viss, gan arī sociālais un politiskais spektrs, zinu vēl arī man tā bīstamība arī Krievu teātrī, zinot arī kontekstu politisko un tam līdzīgi. Mēs tur mēs ļoti daudz runājam par to, kā, nesākt arī kaut ko moralizēt, šā brīdī saprast, ka tas konteksts mums ir apkārt, mēs nedrīkstam ar viņu ignorēt. Un no otras puses daudz skatītāji, Krievu skatītājs, viņi tā kā vispār par politiku runā, bet mēs tā kā negribam to ignorēt. Un līdz ar to, bet mēs negribam viņu arī tā kā aizbiedēt, bet kā par to parādīt, ka starp Krievu valodīgajiem, jo mēs laikam runājam, ka mums ir problēmas savā starpā, latviešu un Krievu valodīgos. Skaidrs, ka mums ir daudz problēmas, bet viņiem arī ir problēmas. Arī viņiem ir šķelšanās, kaut kādas lietās. Un es kaut kā gribēju apskatīt tieši to, jo par to viņi tā kā negrib runāt. Nē, pagā. Mums arī savā starpā latviešiem ir problēmas. Attiecīgi, es negribu pat nodalīt. Patiesībā arī šis fakts ir, un tad es pēkšņi sapratu, kāpēc es nodalu jūs, un mēs esam Latvijas pilsoņi. Runājam, kādas mums ir problēmas. Mums ir kopīgas problēmas. Mums nav pat atsevišķi vairs problēmas. Protams, skaidrs, ka taču Krievu ģimenēs arī ir dažādi viedokļi. Ģimenes liels. Ir tikai tas, ko mēs patērējam, un tie vienmēr ir atkal, mēs atduramies pret masmēdījiem. Tāpēc jāklausās ir G-Spots, No Bullshit Experience, īstie mēdī. Interesanti, kāpēc Krievlodīgi, protams, neklausās tev, bet tur klausās. Viņam noteikti savu ja podcastu. Kāds atsaucās. Jā, ir kāds Krievlodīgi, gan jau, kad ir kāds. Bet tas pats, kā Amerikā jau arī tagad republikāņiem, tagad tā kā visur ir viņu cilvēki, viņiem pazud, par ko strīdēties savā starpā. Viņiem nav tas viss, mēs uzvarējām Kamalu Harris, tāpēc tur tagad republikāņi savā starpā sāk dirsties, ka tur tie, kur saka, tā Čārlija Kirks sieva īsmā, viņiem jāmeklē kaut kāds konflikts. Bet par tām noslēdzot par kāzām, bet tas ir, es vienkārši prasīju par to, kāds jums turīgi, jo ir dažreiz, kad interesanti, ka tam kāzām cilvēki iztērē naudu, kas viņiem, nav. Jo es kad vienas kāzas, ko es vadīju, bija, kur tieši es pirms ies uz ceremoniju, toreiz vienkārši viss notika vienā vietā, es jau biju klāt, es tam līgvainam prasīju pirms ceremonijas, es prasīju, kā tu jūties, viņš tāds, īsmā jokaini, tagad šodien vēl samaksāju fotogrāfam,
tad es samaksāšu tev, un tad man ir šī cīga paciņa. Un viss, viņš tā kā godīgi pateica, es visu to, ko mums sadāvinās, tas mums ir ne uz medus mēnesim, tas mums ir jāatmaksā budžets kāzām, jā. Un vienreiz atkal es vadīju tādam jaunu cilvēku pārim, ka viņiem bija uzreiz nākamajā dienā pēc kāzām, viņi brauc uz Balī, un viņi arī teica, tas, kas mums būs sadāvināts kāzās, to mēs ieskaitām bankas kartē, un tas ir vienīgais mūsu budžets kāzas. Tā ir interesanti, ka iet tās vienas dienas dēļ all in. Jā, bet tas arī tur kaut kas arī aizkrustnošanas skumši ir, ka cilvēki tiešām grib skaistas kāzas, un viņi atdod pēdējo naudiņu vai paņem kredītu. Man liekas, ka atdod pēdējo naudiņu, tas vēl nav skumji. Kad paņem kredītu, tas ir skumjāk. Laikam jau, jā. Ja tu sakrāji un tā, tad, man liekas, bet ja jau... Kā jauni cilvēki. Jā, droši vien, ka viņi grib, lai tas ir skaists, tas ir īpaši, Arī bišķi izlikties. Izlikties. Protams, arī mēs taču nevaram, tas ir visiem, jā, raksturīgi, ka mēs gribam Jā, tas, par ko es tev sākumā teicu, izlikties, būt bagātāk, skaistāk un tā. Grūti pieņemt realitāti, grūti pieņemt savu nevarību, grūti pieņemt savu nabadzību, bet tas šī normāli, mēs kautrējamies no tā. Es nezinu, vai šobrīd joprojām ir tas, sapcīt, labs jautājums, vai šobrīd mēs joprojām baidamies pieņemt, ja? Tas ir normāli, ka nabadzība, jā, nevis nabadzība, ko mēs uzskatām par nabadzību, ja? Bet ka mēs joprojām baidamies no tā, ka nē. Mums vajag tās skaistās, ka Bolderājā, kur es skatos vienkārši cilvēku kā dzīvotajos mazos dzīvokļos, bet viņiem nenormāls. Ārprātīgi dārgs balts mašīnas, kāpēc baltas, ja? Nezinu, kāpēc baltas. Tāpēc, kad es to vienreiz kaut kad uzzināju, es tieši arī domāju, kāpēc tu pēc balti, ja tu gribi. Tāpēc, ka parasti balta mašīna, viens un tas pats Audi balts vai sarkans balta ir lētāka mazliet. Jā, parastajā komplektācijā balta mašīna, tāpēc, ka tā krāsa laikam nav tik dārga. Viņi tiešām ir mazliet lētāk nekā nopirkt sarkanu. Tagad es zināšu. Jā, bet to es arī kaut kad salīdzinoši nesen uzzināju. Tā labi, izdarām vēl 2 tēmas, un tad mēs laika trūkums, laika menedžments, es nezinu. Nē, varam iet. Izlaižam. Es tātad atstāšu, mums būs rekord garākā epizode, bet pofīgi. Jauns gads, 10. jubilejas epizode tomēr. Apsveic. Teātris, vienādības zīme, seks. Man bija nērti, pēc tā, ka es tev aizsūtu, es domāju, ko es... Nē, labi, es mēģināšu izskaidrot skaidrs, ka seks nav jāsaprot tajā tiešākajā burtiskajā nozīmē. Teātris, vienlīdzības seks. Kāpēc to ierakstīt? Pēc, ka nesen kaut kādā ar kolēģiem sāku runāt, ka patiesībā mēs jau runājam par mēģinājumu, un mēģinājums tas ir process. Un pēkšņi es kaut kādā atradu tādu interesantu salīdzinājumu, ka teātra process ir ļoti līdzīgi seksuālām attiecībām veidošanai, jo tad tu saties kolektīvu, jūs tā kā sākumā mūstat, jūs mēģināt viens otram parādīt, cik jūs esat forši. Es runāju par to tādu situāciju, kad es atnāku uz teātri, ka es to kolektīvi nezinu. Ja? Ja, tas pat nav līdzīgs seksam, jā. Tas ir flirts. Jā. Tas ir tāds tā kā flirts, tas ir tā kā attiecības, tā kā skaidrs, es uz to varu salīdzināt, ka tas ir flirts, kurā mēs mūstam, mēs mēģinām parādīt, cik mēs esam labāki, atbrauc režisors, es mēģinu kaut kā arī jau parādīt, cik esmu gudrs un varošs vai kaut kādā veidā. Viņi arī tāpat līdzīgi. Un mēs taustamies. Ja? Un tas aiziet līdz flirtam. No flirta tas aiziet uz priekšspēli. Attiecīgi, lai mums būtu foršs, brīvs, brīnišķīgs seks, process, ir vajadzīgs šī brīvība. Mums ir jāiepatīks viens otram. Okay. Mums jābūt pievilcīgiem. Bet nevis tā liekļot, bet atrast un saprast, vēl mums jājūtas droši. Tāpēc, ka drošība ir svarīga. Mēs varam tev uzticēties, un tomēr mēs nodarbosimies kaut ko ļoti intīmu. Mēģinājumu. Jā, to mēģinājumu, jo mēģinājums ir intīms. Tāpēc nepatīk, ka šajā procesā piedalās citi režisori. Ja? Tas tiešām ir kā seks. Bet es tev tagad, tā ir man vesela teorija. Un man jau kolēģi teica, ka man ir grāmata par to uzrakstīt. Un tad ir tā, un vispār varētu režiju mācīt ar principā šo to paralelitāti. Un tad, kad mums ir labi, ka mēs esam iepazinušies, un nevienmēr, kā mēs zinām, seks var būt labs. Arī tāda procesa var būt. Bet mēs ejam uz to, lai mums būtu brīnišķīgs, atraisīts, radošs, fantastisks, brīnumains piedzīvojums. Kas ir tā? Kas ir šī intīmā lieta, šī savienošanās. Un šī savienošanās nes rezultātus. Ja mums ir labi, pirmkārt, mēs gribēsim atkārtot to. Un tad es teikšu, es braucu prom, piemēram, no Liepājas teātras, mums bija brīnišķīgi. Atkārtosim. Un tā man tap triloģija. Es tieši gribēju teikt, jā. un tad tu brauc un tās ir attiecības. Kāpēc seks? Tāpēc, ka seks ir intīms un skaidrs, ka tas notiek, un šajā procesā notiek kaut kāds rezultāts, kas bieži vien tas ir bērns.
Jā, kas izaug, un pēc tam viņš sāk staigāt. Viņš sāk dzīvot. Pilnībā. Jā, un es pēc tam saku, labi, es braukšu prom. es atstāju tevi. Es izlasīšu miskastu. es izlasīšu miskastu, es jau pazūdu. Ja. Bet katrā ziņā, un tad ir patīkami, ja tas seks bija labs, tad attiecīgi šis, un atkal mēs gribēsim satikties, un viņi tevi gaidīs, viņa vai viņš vienalga. Nav svarīgi, tad dzimumiem nav svarīgi. Tavs partners. Jā, tas mans partners. Un es pēkšņi sāku saprast, ka es sāku skatīties uz teātri kā kopumu, kā uz pretējo, uz savu partneri. Attiecīgi, ka, un ja tas seks bija slikts, tad nav jēga vēlreiz satikties. Jā. Un vēl kas, ka es varētu, es domāju, ka neturpināsim tālāk, to es varētu grāmatā uzrakstīt, ka es varētu raksturot to partneri. Katru teātri varētu raksturot kā konkrētu partneri. Bet teātri vai izrāžu procesu? Nē, kā teātri jau. Kā Liepājas teātris? Jā, Liepājas teātris. Es varētu šo partneri tev noraksturot kā ļoti konkrētu cilvēku un ļoti konkrētu, kāda viņa vai viņš ir. Tātad, es Karsti es paliek, zinu, ka tev dzīvē tāda nav, bet es pieļauju, ka Nacionālais teātris ir bijis sieva, ar ko tu saglabājis labas attiecības. Precīzi. Mums bija ļoti skaļa šķiršanās. Ļoti skaļa un publiska, pie tam ļoti neglīta. Ļoti neglīta. Un es par to pārdzīvoju. Viņi pārdzīvoja. Bet mēs ik pa laikam kaut kad... Jā, ja tu redzi Facebookā, viņa tev tāds, nes kā viņai iet. Jā, nes kā viņai, es apskatos, un tad ir tāds satikšanās, neveiklas satikšanās notiek. Tu vari arī kādreiz pēc pāris dzērieniem vienkārši tā kā, ko tu? Jā, tieši tā. Ko tu tagad dari? Ko tu tagad dari, jā. Un tad Liepājas teātris ir brīnišķīgi mīļākā. Tu principā brauc, un tu zini, ka viņa būs atraisīta brīva, un mēs atkal satiksimies. Un tad ir arī kāds, kas gaida tevi tur, kur nekad neesi bijis. Nē, Daugavpils teātris. Viņa gaida tādu tiešām ļoti jauka, kārtīga latgaļa meitene, kas es zinu, ka tu kādreiz atbrauksi. Dērtīdīls ir vienkārši tas solu. Dērtīdīls ir koju seks. Jā. Dērtīdīls, tur kojās viss kaut kas notika. Jā, tur ir traki, un galvenais viņa tāda meitene, kas vēl projām ir palikusi. Viņa ir palikusi vecāka, bet viņa nav mainījusi savu netīru. Atvainojos Dērtīdīla teatrā. Brīnišķīga meitene. Valmieras teātris tikko plastiskos. Jā, un Valmieras teātris ir tas, mēs par to arī diskutējām. Tā ir tāda krietna latviešu sieviete, kura jau ir diezgan tā labi, krietna, tā padzīvot, nevar teikt padzīvojas, kādā ziņā pieaugusi, kādā ziņā vieda ar savu ētisko stāju. Un viņa paliks tikai skaistāk. Jā, es tieši gribēju teikt, ka man Valmiera asociējās ar to, zini, ir tās sievietes, kur tu skaties, viņa 20 gados, čipa simpātiski, bet tagad, 40 gados tāda dāma iznesīga. Jā. Jā, interesanti. Ar Jauno Rīgas teātri man tā arī kaut kā nesanāca, jo tas bija, zini, kā tu šķiries no sievas, es šķiros no sievas. Un gāja pie... Nē, un uzreiz tu gribēji aiziet kā ielā. Jā, kā iela plāksters. Bet tomēr viņa līdz galam neuzticējās man. Tāpēc, ka viņai kāds pateica, tu viņam tikai kā plāksters. Jā. Un viņai tāds... Nē, viņa tomēr nevajag. Un Daila tā ļoti... Kaut ko tu tur esi paflirtējis? Es flirtēju ar viņu, bet viņa ir tāda diezgan šaim, tāda labi bagāta, ja? Tāda viņa labi patīk skaistas rotas. Daudz ceļo, viņa patīk skaistas rotas, viņai patīk ārzemnieki. Es domāju, ka es pa vienkārši priekš viņas esmu. Bet viņi ir tev devusi it kā kaut kādi. Jā, un arī es, bet mēs kaut kā, viņa skatās man mazliet, tā kā man kaut kas trūkst. Viņa tev friendzone. Jā. Jā, mēs varam satikt, tu vari atnākt 23. novembrī pie manis. Nosvinēties, bet bet zini, kas vēl man liekas, tad šis bija ļoti labs, tā kā šitais būs izgriezts šeit tāds. Bet man liekas, un kas vēl ir, man liekas, salīdzināms, es to tā nebiju domājis, bet es tā iedomājos, kāpēc, zini, kad beidzās seks, tad arī ir tas, kā, labi, tagad es iešu dušā, tu ej tur, man vispār, vienalga kādos, vai, un tad es domāju, un tā jau arī ir lieta, tā kā, ja mēs pieņemam, ka tā izrāda ir tā kulminācija, tev arī, šis bija kaut kas, un tad vienkārši pienāk nākamā diena, tā kā, tas notiek, un līdz atkal ir tā izrāda, bet, arī, Jā, saka, ka to var sajust pēc tam, kāds, jo bieži vien tas var būt ļoti pārāk tehniski, nebija tur mīlestības, vai, tu zini, kā viss ir tik dažāds varbūt, tas process, ko mēs saucam par seksuālām attiecībām arī ar, un zini, un tur ir kaut kāda arī, tā, bet bieži vien arī, svarīgākais, lai mums abiem ir labi. Jā.
Un tāpēc ir svarīgi priekšspēle. Jā, kas ir tas viss? Ok, super, interesanti. Man ļoti patīk šis. Ne, tāpēc, ka, zin kā, kādreiz ir ļoti stulbi, visādos podkāstos mēģina, tur sportistiem prasa, hei, ja katrs futbola klubs būtu tur mūzikas grupa, kas, un tā ļoti nostāja, re, kur mums tā dabīgi sanāca tos, foršāk ir, ka līdz tam dabīgi. Nu, tad noslēgumā priekā, kāpēc ir tēma priekā? Tikai tas tāds īsais noslēgums. Nē, es aizdomājos, kāpēc mēs sakam priekā, vienmēr, ka mēs saskandījam glāzes. Tur nav nekāda dziļāka tēma, un domas vienkārši gribēja par to parunāt. Bet mēs esam glāzes, mēs sakam priekā. Mums ir prieks. Bet kaut kā mēs vienalga esam šausmīgi skumji. Nē, es piekrītu. Tauta, kāpēc man liekas, mēs neesam tik priecīgi, kāda mēs varētu būt īstenībā. Kā saka, angļi saka cheers, kas arī ir priekā būtībā. Jā, cheer, jā kas ir vācie, prozīt, vāciski. Jā. Bet es par to, man vispār prieks ir, es negribu noslēgumā, man bija arī izrāda ar nosaukumu prieks. Bet viņa sanāk, bija... Tas nosaukums bija veltījums Dāvidam Keišam, jo viņam bija bārs ar nosaukumu prieks. Un tas arī, bet tad man kaut kas vienmēr tajā vārdā prieks ir ļoti, es atceros, ka tas bārs 4 no 5 dienām bija tēsnamiņš, bet viņam bija tas sarkans, un tad es atceros, ka es gāju, un es redzu, ka tas bija tāds sarkans uzraksts prieks. Tas ļoti forši, man kaut kas patīk, jo prieks, man liekas, ir tāda, mēs varbūt tās sakam priekā, varbūt tās nevis, ka tagad ir priecīgi, bet varbūt mēs sakam priekā viens otram tā kā novēlot, lai tev ir tas prieks. Priekā. Un tad tas ir krūti. Nu jā, tāpēc arī es to laikam atstāju kā pēdējo, kad neaizmirstam tā vārda nozīmi. Mēs kā šautomāts pasakām priekā, bet patiesībā mēs novēlam, esi priecīgs. Jā, jo priecīgs, man liekas, ietver, tu esi priecīgs, ja tu mīli un tevi mīli. Tu esi priecīgs bērns, tu kāds ir priecīgs, man liekas, tik daudz, tu skaties bērna prieks, tur prieks par labi padarīt darbu. Tā kā, jā. Un tie visi prieki, man liekas, ir tādi šausmīgi svarīgi. Jā, kaut kā negribas palikt banāliem, bet manuprāt, īstenībā tā ir būtiska lieta, kuru mēs nedrīkstam aizmirst. Jo protams, es atvainoju, čērņi ir nenormāli lieli šobrīd apkārt, viss, kas notiek. Es domāju, ka skaidrs mums jābūt uzmanīgiem, mums nevajag būt kaut kādā eiforijā, esam laimīgi un tam līdzīgi jābūt uzmanīgiem. Bet prieks, laime un prieks, tas dažās lietas vienkārši priecājamies par to, kas mums šobrīd ir. Mēs īstenībā dzīvojam labi. Viss ir atkarīgs no tā, kā tu savu dzīvi paskaties, kāds tavs skatpunkts un viss. Un, attiecīgi, ja mēs skatāmies, nežēlojamies, kā, man liekas, Dievs ārprāts citi cilvēki šobrīd dzīvo absolūti sliktākos apstākļos. Joprojām ir karš, un tur cilvēki tiešām mēģina reāli izdzīvot. Un mēs kaut ko par kādiem sīkumiem reizēm ņemamies, hei, priecāmies par to, kas tev ir. Priekā. Un dažreiz mēs arī ņemamies par tām, pārāk pārdzīvojam par kaut kādām izrādēm. Un izrādes vajag uztaisīt labas, bet tas tāpēc man ir, es vienreiz par šo te domāju, un arī par vispār vārdiem, ko mēs izmantojam. Tu ar pirms tam izmantoja vārdu drosme, un es vispār par to domāju, es zinu, LTV ir tāds šovs Pārdziedi mani, kur tā kā snāk tie mākslinieki, tas aizmirst, kurš mākslinieks nodziedāja, kaut kādu dziesmu, kas tur, bet, tā kā viņš nodziedāja dziesmu, pārģērbies. Un tad Marija Nūma, laikam, žūrijā, viņa tā, šis no tavas puses bija ļoti drosmīgi. Un es tā kā domāju, tur baigā likme jau nebija. Tas tiešām, man liekas, drosmīgi arī tāds vārds, kur nevajag tā kā baigi mētāties, jo drosmīgi tas bija, apņemšanās, jo dziedāt savā stilā, entuziasmus, tā kā liels darbs ieguldīt. Tas bija, man liekas, par to, kad Ralfs Ēlens, laikam, norepoja to Kendrika Lamāra, kas nereāls darbs ieguldīts. Bet... Es tieši to redzēju, jā. Un es arī šaubos tieši vēl Ralfs Ēlens domāju, ka viņš bija tik drosmīgs. Nē, man liekas, viņš izdarīja ļoti profesionāls atdevi. Jā, viņa bija izaicinājums, viņš to gribēja un tā. Bet tev vajag zinu, ko tagad noklausīties. Tas, ko tu pateici, ir skaidrs, ka tu esi Māris Čimels students. Jo Māri Čimeli tikko bija, tur gan nebija Arnis Kraus, bija Ilze Dobele. Jā, Ilze Dobele? Ilze Dobele, jā. Viņa šoreiz vadīja, jo Krause, man liekas, ir atvainājumā vai kaut kas tāds. Un Māra Čimele pateica, tur parādīja viņas veco citātu, un viņa teica, ka viņa tam vēl joprojām piekrīt, ka tas, par ko viņa visvairāk brīnās un apbrīno labā ziņā pasaulē, ka ir vēl joprojām cilvēki, kas dara labas lietas un paši priecājās un liek citiem priecāties,
ņemot vērā kontekstu, visu, kas notiek pasaulē, kad vēl joprojām ir arī labas lietas. Viņi par to esot tā kā priecīgi. Par to viņi vēl joprojām tic cilvēkiem vai kaut kas tāds. Tā kā kaut kas līdzīgi. Super, Elmār, paldies, ka atnāci. Paldies tev, ka uzaicināji. Jā, ieplago vēlreiz. Tātad es zinu, ka jums tur teātrī arī ir savs mārketings, bet mēs labprāt tātad, kad ir Valmierā pirmizrāde ir 30. janvārī. 30. janvārī. Tas ir izrāde ar nosaukumu Sākums. Un mēs to arī ieliksim aprakstā. Un Krievu teātrī Boldrais kāds? 27. februārī, es nemaldos, vai 28. februārī, katrā ziņā varat atvērt mājaslapu. Un viņa jau ir pieejama. Jā, viņa ir pieejama, jā. Super, paldies. Tikšanos citreiz. Atā. Jā, ata.